Agrebi. Kolosay. Tu zini, ka mēs esam laivā? Jā. Labāk iešu mājās kārtīgi pakarēt. Kāpustu tīteņu bļodu šņakarēt. Meiteres, nebaidieties, tie ir tikai muskuļi nedaudz te un nedaudz tur no veselīga uztura. Nedaudz vairāk uz mani ko mīlēt, manu fotogrāfiju no divām daļām līmēt. Nebaidieties, meiteres, tie ir tikai muskuļi nedaudz te un nedaudz tur no veselīga uztura. Nu, tu daudz kilogramus pieņēmi? Nu, es domāju, ka jā. Es domāju, jā, ka tiešām, jā, man ir tāda sajūta, ka tur ir kāds bišķīgi vairāk, jā. Man ir tāds mazs zīdainīts ir nobriedis, tā kā šajā laikā. Un tas liels, kādi pāris kilo. Klausies, tev šodien balts kreklis, es didas, tu laikam valsts svētki bija, jā, tāpēc? Jā, es koši valsts svētki vēl neesmu pārģērbies. Mhm, malāc. Kā, ko darīt 4. maijā? Es forši aizgāju gaļu pacept. Nu, redzējām, es jau sekoju Instagramā tev un Twitterī, es zinu, ka tu biji mežā un cepi gaļa jūras krastā, tikpat kā es biju ar savu kuci aizbraucu uz Zaļumos. Tas ļoti rupjas skan. Nu, bet man ir tiešām, man ir vācu garspalvainā aita sugas kucīte versija. Viņai šodien dzimšanas diena 5 gada paliek, un tā vakar mēs ar suni nosvinējām mežā. Tā, smuki tā. Skaties, kā mums un pirmā līgaja seko, un Latvijas nacionālās izlases treneris ir arī klāt, laikam pastīties, ko interesanti viņš mūsu šī vakara viešņi arī teica, ko drīkst runāt, ko nē, bet nu, tas būs mazliet vēlāk, jā. To mēs pārbaudīsim. Visiem sveiki, paldies. Jā, paldies patroniem arī, jā, Kristiāne, tu gribēji pateikt. O, protams, paldies patroniem, jo mēs tiešām šis būs tā kā mazie Ziemassvētki maijā. Mūsu patroniem šis raidījums būs kā mazie Ziemassvētki maijā, tā kā vēlu visiem patīrus veiksmi un apakšā kaut kur tur ir links, ja, un droši. Kā arī paldies patroniem un paldies, kā saka Lava Saluma, haha, atveda man līdz durtiņām. Man pat skaties, kāds šodien ir Ziemaļenkura glāzīte. Man hopalās. shop.lauvasalus.lv un ņam. Bet jā, čau celviņi. Bet kas tad mums šodien paredzēts? Kādi temati? Mums būs nedaudz par sieviešu futbolu. Jā, tieši sieviešu futbolu. Tas, manuprāt, ir skaisti. Tas tiešām, manuprāt, tas ir skaistāk nekā vīrieša futbols. Piedod, Jūri. Bet es piedod tevi. Zin kā, man liekas, ka latviešu futbols attīstās mazliet labāk, ātrāk nekā vīriešu futbols. Tā ir mana subjektīva tāda doma, jo es būšu godīgs nepārāk. Es sekoju, laikam, sieviešu meiteņu futbolam, atzīšos, tāpēc šodien būs interesanti parunāt ar Latvijas izlases spēlētāju Sandru Vojtāni, arī no Ilūkstas, starp citu. Tu to zināji? Es to zināju, jā. Es jau sapratu, jūs savas rebes novadnieku. Novadnieks iztaujās novadnieci. Jā, tad beigās parunāsim par soctīkliem Latvijas futbolā ar diviem virslīgas klubu preses atašajiem. Kā pareizi latviski? Preses pārstāvju laikam. Nu, preses pārstāvju, preses sekretāri, preses atašēji. Jūs sauc kā gribi. Džeki, kuri zina komatus, jā. Ar diviem džekiem, kas zina komatus no Jūrmalas, Spartaka un FK Jelgava. Bet šodien mēs sāksim ar tādu lietu, ka, kā saka, ir tas augstākais ešelons, ko mēs parasti visi zinām. Ja? Jā, tur kādreiz bija Skonto, tagad Rīga FC. Jā, bet ir kaut kas arī zem šīs te piramīdas, tā ir pirmā līga. Jā, mēs esam, es jūtos mazliet vainīgs, jo
diezgan maz mēs runājam par pirmo līgu, par otro līgu arī, un pa pāris kausiem, laikam, mēs vispār nekad neesam vēl runājuši par pirmo līgu, ne? Vēl neesam, tā kā šis būs mūsu translācija ar divām pirmreizīgām lietām. Pirmo reizi mūsu piecos būs kāda dāma, un pirmo reizi mēs pieskarsimies, ja tā var teikt, ar saviem ribīgajiem pirkstaņiem, arī pirmie līgai. Līga. Ko sāksim, ko mums pagājušais raidījums bija 2 stundas, es nezinu, kā skatītājiem, man liekas, ka bišku pagaru bija, bet, nu, nevilksim, kā saka, parunāsim ar Māri Landmani, bet šeit man no sākuma Arkādijs uzreiz saka, jēdziens preses atašais asociēs ar ciemu Latgalē atašiene. Arkādijs zina. Māris Landmanis, viņš jau ir ar mums kopā, tā kā, laikam. Nāc iekšā, Māris. No, čau, Jurī, čau, Kristiāna. Čau, Māris. Sveiciens arī visiem skatītājiem, kas tieši raidē šobrīd skatās šo pārraidu. Tas nozīmē, Jā, mēs... ka futbols ir divs. Mēs gribējām arī pateikt, ka droši mēs parunāsim ar Māri, bet arī jūsu jautājumi labākie, interesantākie droši rakstiet. Vēl viens Patreons, tikmēr mums ir klāt Liene Vāciete. Paldies, liels paldies. Māri, nu stāsti par saldu dzirdē. Nē, jā, pastāsti varbūt kas citiem. Kas tu esi? Mēs zinām, citi nezinu. Kas tu esi? Es esmu futbola skolas Līvona dibinātājs. 2013. Gadā dibinājām savu futbola skolu tajā laikā priekš bērniem, bet nu jau solīt pa solītim esam jau izauguši no bērniem līdz pusaudžiem un sadarbojoties arī ar savu dzimto pusi Saldus pilsētu, Saldus sporta skolu, esam nonākuši līdz tam, ka Saldus un kopējā komanda ar Līvonu arī startēs šo sezonu, cerams, ka startēs pirmajās līgas čempionātā. Un šis, laikam, būtu arī tas pirmais jautājums par virslīgu. Mēs redzam video, klubi izsakās ļoti daudz. Kas notiek ar pirmo līgu? Vispār ir klusums. Tāda sajūta, ka es negribētu piesaukt nelaimi, ka var arī nenotikt tā izskatās. Cerēsim, ka nē, ka notiks tomēr. Jā, ir pavisam liels cerības, kad ap jāņiem plus mīnus tas varētu sākties. Bet nu, ir jāgaida valdības lēmums, cik es saprotu, šo ceturtdienu ir ministru kabinetā atkal kārtējā sēde, kur tiek virzīti šie visi ierobežojušie jautājumi. Lai cik mēs negribētu un kādas domas tik galvā nav bijuši pa mežiem slapstīties un ko tik ne, lai trenētos, bet tomēr pieturamies tam visiem aizliegumam. Un gaidam ar nepacietību, kad mēs to varēsim arī darīt tāpat kā virslīgas klubi un sākties stadionos un tomēr priecēt skatītājs kaut kādā vēlāk. Jo it kā pagaidām tika atļauts strādāt profesionāļiem. Nu, mm-hmm. Klubiem nevelti ļoti strauji mainījās līgumi, vismaz LFF mājaslapā no amatieras profesionāļu līgumiem, tā kā lai varētu strādāt cilvēki. Bet kā ar pirmo līgu? Pamatā ir profesionāļi jums? Nu, mūsu komandā tieši ne. Mēs visi esam amatieri, strādājam uz entuziasmu. Es nezinu, kā ir tieši vadošajās komandās. Es domāju, nu, tur ir tas tāds viens āķīgs punkts, kad leģionāri teorētiski Latvijā nedrīkst darboties kā amatieri, ja viņiem nav kaut kāds blakus darba vietas. Mūsu vienīgais leģionārs jau ir kā vietējais, kurš strādā tomēr algot darbu citvietā, tad attiecīgi viņš mums ir arī amatieru statusā. Nemācēšu komentēt. Studenti ārzem mums nav, mēs balstamies to, ka daudz maz visiem puikām ir jābūt no Saldu vai saistītām ar Saldu tieši. Nē, jautājums, vai vispār var darboties, ja piemēram cilvēks studē šeit un nav darbs, bet viņš studē, tas ir? No, tik smalāk es tev nepasacīšu, manuprāt, kad ja ir studenti vīzi, tad var darboties, jā, kā amatieris. Bet jautājums ir no tiem ārzemniekiem, cik viņi daudz studē. Šeit uzreiz jautājums, lai pastāstītu par Saldus futbolu. Lasīšu, man atkal prasīja lasīt visi jautājumus, jo daži klausās, nevis skatās. Saldu futbols vispār ir populārs, es iepriekš tikai dzirdēju par basketbolu. Nu, basketbols, jā, Saldu ir numur viens, viņam jau ir senas tradīcijas. Nu, Saldu nekad futbols tā nav bijis. Reliģijas vietā tas agrāk bija Brocēnos, tas ir blakus pilsētā, bet nu, šobrīd mēs arī Saldu aktīvi ienākam ar futbolu, cenšamies pacelt to līmeni. Pagājušo gadu testu variantā, Jurī, kad tu biji atbraucis arī pie mums ciemos, pamēģinām bastīties, vai mēs varam to pašu izdarīt kā basketbols, savākt uz spēli tiešām daudz cilvēks. Nu,
Toreiz mums tas izdevās. Ja, oficiālos ierakstos bija minēta 870 skatītāji. Tā kā tas bija forši tāds priekš otrās līgas tajā brīdī sasniegums. Nu, mūsu mērķis ir, kad ja atļaus visi aizliegumi arī šo sezonu censties tuvu tam vai pat vēl labāk uz katru spēli. Māri, bet vispār sarunas šobrīd, kādas notiek, kādā stadijā vispār par pirmo līgu kā tādu? Jums skaidrs, jums starts arī bija, laikam, mēnesi vēlāk nekā virslīga. Jā, ja tā padomā, tur neko īpaši nav nokavējis, nu, tas turnīrs. Bet... Mums bija pirmā spēle aprīlī paredzēta, jā, tā kā aprīļa sākumā. Nu, principā, mēs šobrīd atpaliekam no tā grafika par mēnesi. Atšķirība no virslīgas, ka pirmo līgu organizē Futbola federācija. Viņi jau mums divreiz jau ir atsūtījuši kalendāru uzmetumus, bet, diemžēl, nācies pārcelt. Nu, tad tas pēdējais ir izskatās to, ka tad, kad varēsim sākt spēlēt, tad aizvadīsim divus apļus. Katru komandu ar katru. Iepriekšējo trīs apļu vietā. Tāda bija pēdējā versija, bet, nu, pagaidām, jā, visi atkarīgs no valdības lēmumiem. Jo es tā domāju par to pirmo līgu, cik tiešām daudz tie ir amatieri un cilvēki, varbūt, kas nav aizgājuši. Līgas līmenī, bet vēl aizvien spēlē sporta, uzturs jau labā formā, regulāri trenējās, vienkārši no pirmajā līgā un paralēli strādā. Un ja gadās tā, ka nu, šogad, piemēram, ir tikai virslīga slēgtos stadionos un pirmo līgu, otrā līga un pārējais sportē nav. Kā tas, man liekas, ļoti ietekmētu arī šo spēlētāju amatieru un lescīti, gan sportisko formu un to, cik viņi paliek šajā sporta veidā. Nu, es domāju, ka nu, ceru, ka nu, tāds lēmums nebūs, ka tomēr ka mēs šo gadu būsim spiesti iztikt bez tās spēlēšanas. Ja? Ja kurā gadījumā, ja mums neatļaus un čempionāts nenotiks, es domāju, ka treniņa process kā tādu savam priekam un kaut kāds varbūt alternatīvas iekšējas turnīrs bez skatītājiem, es domāju, ka mēs risinājumu atradīsim tajā situācijā, jo tiešām nu, liela daļa tajā pirmā līgā ir tādi, kas vēl, cer sasniegt augstāko līmeni, citi varbūt jau ir tam visam izgājuši cauri, gribu savu karjeras norietu tomēr labā līmenī aizvadīt, lai sev uzturētu sportiskā formā. Nu, cerēsim uz to labāko un negribētos pieņemt tādu lēmumu, ka nu, nekas nenotiks. Māri, klausies par saldu un jūsu mērķiem. Ir kaut kā, nezinu, sapnis 2030. Gads čempioni virslīgas vai jūs tā pakāpeniski? Mēs soli pa solim. Kā jūs to redzat? Varbūt izstāst to sīkā? Jā, mēs soli pa solim. Tas mūsu uzstādījums, kādēļ vispār mums vajadzētu to pirmo līgu tā tālāk, ir ne jau tāpēc, ka mēs tur tagad gribam visiem parādīt, kādu mēs forši futbolisti, un tā mums tas ir ilgtermiņa projekts, proti attiecīgi tam visam bonusā šobrīd šī gada septembrī saldu vidusskolā mums ir sadarbība noslēgta, ka atversies sporta klase, septītā klase, ar internātu un no visiem reģionu bērniem talantīgākajiem būs iespēja braukt, trenēties, mācīties, jā, nu jau censties, teiksim tā, attīstīt tos jauniešus, un tad tās pirmās līgas klubs šobrīd būtu tā skatuve, caur kuru vai nu tikt uz virslīgu vai aizbraukt uz kādu ārzemju akadēmiju, nu tas ir mūsu tāds ilgtermiņa mērķis. Mums nav bagāta onkuļa aizmugurē un tagad, jā, mērķis gada laikā spēlēsim virslīgā, protams, ne. Bet, nu, spēlētājiem iekšēji ir tā gribēšana, motivācija katrā spēlē cīnīties, lai, nu, nebūtu paramies zēni, nu, pacīnīsimies. Ar kādu domu komandā šogad spēlēs Artis, Lazdiņš un Giņš Freimanis? Tas nav tā, ka parādīt, ka mēs ejam uz virslīgu vai tikai tā, lai nodot savu pieredzi jauniem puikām? Sākotnēji viņi nevienā plānā mums uzreiz neparādījās tieši kā spēlētāji, bet tā kārtas sakrit, ka mēs tomēr dabījām to iespēju spēlēt pirmajā līgā, un ar Gintu es jau, manuprāt, pirms 4 gadiem, kad es to salds visu projektu sāku veidot ar vidusskolas idejām un internātu un ar speciālo sporta klasu un to visu, tad ar Gintu jau sākām runāt, nu redz, ka beigās sakrita tā, ka mēs esam pirmajā līgā, attiecīgi Gīns teica, jā, labi, tad es arī spēlēšu, un līdz tam Artim bija daudz piedāvājumu arī vēl aizbraukt uz ārzemēm, un tāpat Gintam un Artim bija iespējas virslīgā spēlēt, bet viņi pie mums spēlē dēļ tā, ka viņi arī ir iesaistīti tajā visā akadēmijas projektā, jau uz skatu nākotni, strādāt ar jauniešiem, ar saviem kontaktiem, ar savu pieredzi, atdot visu tiem bērniem, kas izvēlēsies to mūsu
akadēmiju un attiecīgi palīdzēs viņiem. Kristaps Černjauskis jautā, jā. Cik tu Līva un puikas ir pirmās līgas komandai? Mums Līva un vecākie puikas ir 15 gadīgie. Nu, mūsu mērķis ir šogad kādam no viņiem jau ļaut uz mājiņu iziet, jo nu, 15 gadi tas ir pirmais vecums, kad ar vecāku atļaujām var jau sākt spēlēt pieaugušā futbolā, bet es domāju, ka šogad uzreiz tā ielikt vilcienā būs pagrūti, bet nākamajā gadā, aiznākamajā, es domāju jau, ka mēs sagatavosim kādu jau puiku, kurš 15-16 gados jau būs gatavs uz pamatu sastāvu. Te jautā uzreiz, jā, tulīt, te Lauris jautā, vai Gins ar Lazdiņu spēlēs par sviestmaizi? Pat vēl mazāk. mums neviens par spēlēšanu nesaņem ne prēmijas, ne algas, tas viss ir, tāpēc, ka mēs vēlamies kaut ko kopēji ilgtermiņā izveidot. Jānis Pakalns arī pakomentē, ka oficiāli ir tikai 4 profesionāļi pirmajā līgā un visi ir supertalanti. Jo, tas bija ļoti skaisti, kad jūs ienācāt pies to pirmajām ziņām par transferiem, parādījās tādas Lazdiņš, Freimani, Saldu. Bija tāds, ok, no otrās līgas ienākus komanda, nu, atspērušies. Ja? Un man uzreiz jautājums sekojoši ir, at kuda ģingi? Es saprotu, algas nemaksā, no kurienes nauda? Nē, tas tiešām ir tā, ka mums nav norunāts nekādas summas par spēlēšanām, neko tam līdzīgi, ka viņi tiešām, nu, Ginta variantā, viņš arī ir saldinieks kopā ar manīm tajā projektā līdz, nezinu, nu, līdz šejienai, lai izveidot to visu, nu, un Artis tāpatām ir ļoti patriotisks ar sirdi futbolā, un viņi abi divi ir gatavi spēlēt, tiešām, nu, kā minēja, par sviestmaizi, bet nepat par sviestmaizi, tīri, lai trenētu un palīdzētu tam projektam atspērties. Arkādijs Biruks, viņš visu zina par visiem, jautā, kuri saldus jaunieši varētu izšaut pirmajā līgā, un vai komandā paliek Ginters Varnovskis? Jā, Ginters paliek, no pagājušā gada sastāva pilnībā visi spēlētāji paliek, pienākuši vēl klāt ir tāda spēlētāja, kam arī ir bijusi pieredze virslīgā un tajā pašā pirmajā līgā. Konkrēti tagad kādam uzlikt slogu un teikt, kurš izšaus, kurš neizšaus, nu, laika gaitā, es domāju, redzēsim. Ir vēl pāris puikas, kas tur pat brocēnos un tajā pašā Saldus sportskolā trenējās, kam šobrīd ir 15-16 gadi. Nu, visiem ir pamats, lai kaut kas sanāk. Māra, tu pateici par brocēniem jau otro reizi. Kā jums ar brocēniem? Jo es atceros, brocēnu starts bija komanda. Un zinot, kā man ilūkstietim bija ar Daugavpili, kas blakus, nu tur ne pašas labākās attiecības bija. A kā ir brocēniem? Nē, te visi ļoti draudzīgi, jo mēs jau ilgākus gadus jau tā komanda bija kā brocēnu salds apvienotā, tāpat arī visās jauniešu vecumos. Kas ir sākot no, man liekas, pat U9 uz augšu, ejot arī visur ir kopējās komandas Saldum un Brocēniem. Un liela daļa arī tie vietējie treneri, kas ir jau gan strādā, gan Saldu, gan Brocēnos. Tā kā tas viss ir kopējis un tur nav nekādas dalīšanas. Māri, te izskaidro, liekam, tu jau pateici, ka viņi piedalās, es saprotu, ka viņi ir treneri jūsu skolā. Māris Lazdiņš prasa, Fremenis un Lazdiņš netipiski spēlētāji, jau gatavi spēlēt bez samaksas. Patrioti eksistē. Cik es saprotu, ka viņi strādā pa treneriem Lēva un skolā, Saldu vai Rīgā, un tur jau ne par velti viņi strādā. Nu, šobrīd, jā, nu, tā trenēšana nedaudz ir apstājusies loģiski, jā. Bet jā, tāds plāns ir, jā, kad Artis Saldu darbojās ar akadēmijas bērniem katru dienu, dzīvo tur uz vietas, jā, nu, tad tā samaksa viņam attiecīgi iet kā treneriem, nevis kā spēlētājiem. Nu, Gins vēl joprojām tā kā tukuma pusē dzīvo, tad nu, viņš pāris dienas atbraucot arī tāpat tā palīdz mums tieši akadēmijā ar visām savām zināšanām, saviem kontaktiem. Es arī šo kontekstu nesaprotu jautā, kāda saistība ir šai Saldus komandai ar to, kura bija bēdīgi slavena pirmā līgā pirms dažiem gadiem? Nu, agrāk no Saldus bija jau viena komanda pirmajā līgā. Un, kāpēc bēdīgi slavena? Viņus, ja nemaldos, nevarēja viņu savākt sastāvu un pirms sezonas beigām izslēdz no čempionāta, ja nemaldos. Nu, tur kaut kas tam līdzīgs. Jā, tā kā... Vai kāda saistība, Kristiāne, dot atbildi? Tīri daži spēlētāji ir palikuši no tiem laikiem.
pie mums vairāk nekas tāds. Un tagad mums tiešām, kā jau iepriekš tur komentārā un jautājumā bija teikts, pastāv patrioti, mēs tiešām visi džeki, kas nesaņemot neko, var atbraukt uz treniņiem trīsreiz nedēļā un braukt uz spēlēm paši un vēl pat mazai piemaksāt vai uzsaukt kādam citam komandas biedram. Nu, tad mēs visi tādi savākušies patrioti, un tas tur nav naudas jautājums. Man ir tāda dīvaina situācija, man ir atnākusi izziņa uz telefonu un nezinām numuri. Jā. Anonīms jautājums rakstīts. Es nolasīšu, drīkst? Droši. Saldu ir zināms, ka ir JFK saldus, ko vada apšaubāma persona vārdā Ainārs. Kā Māris redz šī kluba darbību un vai viņu darbības plānojas pārklāties vai nereiks šķēršļus un tam līdzīgi? Nē, ar Ainārs mums ir kolēģiāls labas attiecības, es teiktu. Nekādu šķēršļus neviens nevienam netaisās likt. Cik man zināms, JFK saldu šobrīd darbojās vairāk kā ar veterāniem, tā tieši entuziastu līmenī nekādas viņiem tādas sportiskie mērķi šobrīd, tur jaunatnē vai pieaugušo līmenī, cik man zināms, uzdoto brīdi nav. Tā kā, nu, saldu ir paveicies mums ar to, ka visas iesaistītās puses ir tiešām uz vienu roku un gatavs tam mērķim, ko mēs esam izvirzījuši. Konkurents jautā, Alberts spēlētājs šodien pieslēdzās komentētājs. Cik bieži saldus vienība trenējās pirmsezonā? Mums bija divi vai trīs treniņi nedēļā atkarībā, vai ir spēle nedēļas nogalē vai nav. Mēs bijām tādu labu ritmu jau uzņēmuši tieši tajā mēnesī pirms sezonas, kur mums bija divi treniņi plus spēle, un tā katru nedēļu treniņos vairāk individuālais darbs, katram pie savas tehnikas slīpēšanas, nu, un tad tā spēle bija taktikai. Kādi jums ir apstākļi ar infrastruktūru, stadionu, treniņu laukumi? Kaut kāda Pirmsezonā šī gada rudenī, pagājušā gada rudenī pie vidusskolas uzcēla mākslīgo mazā izmēra laukumu, kas ir no 8-8 futbolā. Tā kā starpsezonu un pirmsezonas laiku mēs pavadījām treniņos uz tā laukuma. Tieši šodien saldu lielajam laukumam bija arī būvnieki apskatīties, jo saldus pašvaldība ir vienojusies ar futbola federāciju, kad ir saldus galvenajam laukumam ievietos laistīšanas sistēmu un arī sakops visu zālā, tā kā lai uz sezonu mēs būtu visaugstākajā līmenī. Tāda jaunuma arī mūs pusē. Jānis Balodis ļoti uzstājīgs, te daudz jautājumu. Vai Levon ir sponsori vai pašvaldības nauda? Teiksim tā, mums ir vairāk kā sadarbības modelis, kas ir saliks no vairākām pusēm, kur ir, protams, novada pašvaldības atbalsts, tāpatām sadarbība ar sporta skolu, un tad mēs cenšamies tā menedžēt tos jautājumus, kas būtu, teiksim tā, uz mūsu pleciem, ko pašvaldība var mums atbalstīt, ko sporta skola savukārt. Nu, ar sponsoriem mūsdienās ir grūti, jo bija arī tā, ka pirms šīs sezonas, jā, mēs bijām piesaistījuši individuālos sponsors uzņēmējs, bet, diemžēl, dēļ situācijas arī viņiem apstājās darbība un nācās tomēr atlikt to sponsorēšanu, nu, cerams, ka tikai uz gadu. Jā, palikām arī bez privātajām naudām. Jā. Lasi, Kristē. Kārlis Briedis jautā, ja Žiga, tas ir šis kungs augšākas zrālu, Žigājums, vai 3 mēnešus aktīvi trenētos un dzīvot Ventspilī, viņš varētu kaut kā tikt jūsu komandā? Nu, ja mēs ņem sastādīt individuālās sagatavošanās plānu un nospraust to punktu, kur tas ir, nu, ja viņi redz, viss atbild, jo viņš pats negrib, nu, tad, sorry, mums vajag tāds, kas paši grib pārstāvēt mūsu krāsas un cīnīties. Jo tieši tā, jo Jurijs man privātās, kaut kad es viņu jautāju šo jautājumu, viņš teica, nu, vismaz 6 mēneši. Raidījums bija pagājušas nedēļa eksi reklāma. Celmiņ, es ceru, ka tu skaties. Un tur bija šitā tēma, cik, lai atgrieztos, es teicu, ka minimums 6, bet tas nav reāli, vienkārši man neizturēs organismus, es domāju, bet nu labi. Palēnām. Jā, tā. Didzis Matīs jautā, vai jūs apmierina pirmās līgas izspēles kārtība, kura tika pieņemta 2019. Gadā? Nu, tas ir savstarpēni, bet tagad jau viņi atkal mainīsies.
Es atvainojos, es kā raidījuma sākumā teicu, jā. Es pārāk nesekoju ne sieviešu futbolam, ne pirmajai līgai. Tur jau garš stāsts, tur dublieri. Tur katru gadu mainās. Kā bija jābūt? Tad bija A un B grupas. Es, nu, man putra. Izstāsti, kā bija plānots šogad spēlēt? Nu, pagājušajā gadā bija tā, ka bija virslīga, tad bija atsevišķi dublieri čempionāts, atsevišķi pirmā līga. Viņi saucās pirmā līga A, kur bija klubi, kas nav kā dublieri, pirmā līga B, kas ir visi virslīgas dublieri. Un tad tā ideja bija, kad no pirmās līgas B pāris uzvarētāji iet uz pirmo līgu A, tā kā sāk rasties miksiņš. Bet cik es sapratu, tie ilgstošie pirmās līgas klubi visu laiku bija pret to ideju, jo tur var rasties tāda situācija, ka vienu dienu dublieri atbrauc gandrīz vai ar virslīgas sastāvu nospēlē pret tevi, un nākamā dienā tur atbrauc puikas pret tevi spēlēt, nu, tad tas tabulas izvietojums diezko patīkams varbūt tiem, kas cenšās tur iekļūt virslīgā nav, ja? Tā kā es domāju, ka šī brīža variants, kad ir atsevišķi dublieri, atsevišķi pirmā līga vēl uztaisīta, vēl papildus ir otrā līga, un tā, kas bija pagājušo gadu otrā līga, tagad ir trešā līga, nu, kad ir tāds, tas varētu būt diezgan pakāpeniski skaidrs, saprotams, čempionāta izspēles kārtība. Šogad pirmā līga 10 komandas bija. 9. 9. Mhm. Uzvarētājs pataisno uz virslīgu, otrās vietas. Jā, un otrās pārspēlē. Ar devīto. Neteicu. Ar devīto vietu spēlē pārspēles. Krīt laukā arī kāds? Vot tas nav šobrīd nodefinēts. Nu, man gribētos, teiksim tā, domāt, ka nē, jo viņi vēlās panākt to, ka lai ir virslīgā, un pirmā līgā, otrā līgā visur pa 10 komandām. Un tad visticamāk, ka no otrās līgas viena komanda uzreiz ienāks, un tad tā devītā vieta, kas šobrīd pirmā līgā droši vien ies uz pārspēlē. Par legionāriem trīs, ja? Ir trīs limits, jā. Mums ir viens, bet viņš nav ņemts kā spēlētājs, viņš vienkārši dzīvo tur uz vietas jau ilgstoši un strādā citu darbu, un tāpat ir entuziasts, kurš nāk un trenējās. Teiksim tā, ja būs jāizvēlas starp leģionāru un vietējo, tad mēs vienmēr iespēju dosim vietējiem spēlētājiem. Tajā pašā gadījumā, ja ir starp veco vai jauno spēlētājiem, mēs atkal dosim jaunajiem, ja mēs gribam būt tā platforma, tas tramplīns, kas dod iespēju tiem Latvijas jauniem spēlētājiem parādīt sevi jau kaut cik nopietnā līmenī un tajā pašā laikā tikt uz virslīgu vai nu, aizbraukt kādā ārzemju akadēmiju. Man ļoti patīk, ka skatās te vairākums uzdot ļoti interesantus jautājumus, un mums nesanāk papļāpāt, bet šis jautājums arī foršs. Kā izpaužas Levons sadarbībā ar Vācijas 5. līgas komandu, iespējams kļūdos pa līgu nosaukumu? Mm-hmm. Šobrīd tā sadarbība ir tāda, ka Stefans Kross, kas ir Greifsvaldes komandas jaunatnes galvenais treners, kas to visu pirms 6 gadiem izveidoja, ir pazīstams ar Gint Freiman, un tādējādi mēs arī tikām sakaros ar viņiem. Katru gadu mūsu, teiksim tā, citīgākie bērni no jauniešu komandām tiek atlasīti, nu, robežās no 6 līdz 8, tad mēs braucam pie viņiem uz nometnēm. Tajā pašā laikā Stefans Kross, kas ir Toni Krossa brālis, brauc arī vismaz reizi gadā pie mums saldu uz nometni. Šajā gadā mēs vēl bijām pie viņiem, pirms visas robežas aizvērcie, bijām aizbraukuši arī uz turnīru ar jauniešiem, un tāpat tām pirms tam arī aizbraucām ar vairākiem treneriem, proti izglītoties tieši pie viņiem un kādas jaunas zinības apgūt. Alus garšīgs tur bija? Tur bez alus nevar. Tur katru dienas noslēgumā ir barbekju un alus, tā ir pierasta lieta Vācijā, jā. Kristiāna, uzdot jautājumu, kamēr ir brīdis tev. Jā, man ir divi jautājumi secīgi. Tā kā es tiešām arī nepārzinu Latvijas otrās līgas futbolu, jo, bet jūs esat no turienes izkāpuši ārā. Vai ir vēl kādas pāris komandas vai kāda komanda Latvijas otrajā līgā, kas pilnīgi droši būtu gatava startēt arī pirmslīgā, virslīgā, pirmajā līgā? Cik es zinu, vairāk klubu to vēlējās. Tāpat Karosta ir ar ambīcijām. Ja, kas tieši no mūsu zonas startēja. Vairāk es mācēšu teikt tieši par to rietumu zonu, kuru mēs uzvarējām. Nu, tāpat ambiciozas komandas, tāpat Mārupa, kas tāpat pierīgā ir. Ja.
Mārupi ir arī ar ambīcijām karosta, nu, vēl spēcīgas ir Olaini, Jūrmala, nu, ir vairāk klubi, kas, diemžēl, sportisko kritēriju dēļ uzreiz nevarēja ielikt pirmās līgas vagonā, bet viņas, tās visas komandas, kam ir tā ambīcija, šogad spēlēs tajā jaunizveidotajā otrajā līgā. Un nākamais secīgais jautājums tā kā būtu tāds, vai, ja notiek kaut kāds tiešām mašīnas atcelšanās un saldus uzvaru pirmo līgu, nu es te fantazēju, ja? Vai jūs būtu gatavi un būtu tāda iespēja spēlēt virslīgā? Uz šodien atbildot, es teiktu, ka nē, bet jā. Laiks rādīs, gan rezultāti laukumā, varbūt pavarās kādi jauni atbalstītāji pienāk klāt vai kā savādāk, bet nu, par to domāsim tajā brīdī, kad tas notiksies. Bet nē, tu saki šobrīd, kādi ir galvenie iemesli, kāpēc nē? Tīri infrastruktūras kritēriju atbilstībai. Mūsu stadions, nu viņš nav... Jā, bet tas jau neaprobežas tikai mums tāpatām uzreiz ir nepieciešams lielais mākslīgais laukums, tāpatām uzreiz ir arī jāpierāda, ka mums tiešām ir tas finansējums, lai mēs varētu to visu sezonu virslīgā aizvadīt. Nu, tās summas ir daudz, daudz reizes lielākas nekā būtu nepieciešams tajā pašā pirmajā līgā. Tā kā, nu, neskriesim. Saldus principiālākais pretinieks pirmajā līgā un prognozējuma vieta turnīra tabulā. Nu, es domāju, ka uz otro jautājumu tu diez vai kā atbildēsi, prognozēt tas ir. Bet, nu, ar kuru vietu būtu apmierināti jūs? Nu, tā, sāksim ar pirmo to daļu, principiālākais pretinieks. Nu, grūti tā uzreiz pateikt, jo nu, nav mums tādas vēstures, jā, lai mums jau no senām dienām būtu kāda konkurenta, bet es domāju, ka interesants spēles varētu mums būt pret Grobiņu, jo nu, tas būtu tā kā tāds Kurzemes pirmās līgas duels. Tas varētu būt interesanti, bet laiks to rādīs, varbūt, ka tieši pretēji, pret Daugavpili, lai nu, pamačotos, jā, bet tā. Prognozējumā vieta turnīra tabulā, nu, grūti šobrīd tā uzreiz sitienu atbildēt, vienīgi, ko var teikt, ka mēs, nu, katrā spēlē cīnīsimies kā fināla pēdējā, un tad jau laiks rādīs, nu, neiesim ar domu ne uz vienu spēli, vai tas būtu mājās visbraukumā, ka mēs varam zaudēt, nē. Māri, tu pa Daugavpili pateici, ko vispār tur dzirdi no tās puses, lai skatītājs saprast, mēs runājam šobrīd nevis par BFC Daugavpils, bet kā pareizi? DFA. Bet tagad viņi lokomotīvu, laikam, tas oficiālais nosaukums viņiem. Tur tas cilvēks ir pie lietas futbola mīlētājs vai nav? Man grūti tev atbildēt tieši par to jautājumu, bet cik es zinu, viņiem ir ļoti augstas ambīcijas, viņi gatavojās tam tev virslīgai, buņojās, tā, cik man zināms, tāpat tām pirms sezonas tik zvanīts tam pašam Gintam, Artim laikam jau nemaldos, jā, nu tā kā viņi vēlējās arī tos spēlētājs pie sevis redzēt. Mhm. Jautājums un Nauris Maskeviči jautā. Nu, arī Daugavpils tomēr, jā. Kā iet ar bērnu piesaisti? Vai interesi turpina pieaugt Saldu? Saldu interesi tikai iet uz augšu, jo iepriekš tik nopietnas tāds darbs netika ieguldīts pie tās bērnu piesaistes konkrēti. Bet mūsu sadarbības modelis ir tāds, ka sporta skola drīkst bērns uzņemt tikai no 6-7 gadiem. Tad mēs tos mazos piesaistam jau no tiem 3 līdz tam sporta skolas vecumam. Un pēcāk mēs vairs neradam konkurences jaunatnes tam bērnu vecumā sporta skolē, bet mēs viņus visus sadodam tālāk uz sporta skolu. Ja mēs esam šobrīd izveidojuši tādu sadarbības modeli, un tajā pašā laikā tie mūsu kopīgie treneri reizi nedēļā vēl papildus bērndārs regulārajām nodarbībām iet vēl no sporta skolas un papildus nodarbību vada tiem bērniem. Un arvien vairāk mēs viņus tieši iesaistām tajā sportā, futbolā vai nu. Mūsu interesi nav tur dalīt sporta veidos saldu, bet galvenais vispār bērns iesaistīt tajā sportā, lai viņi būtu sporta skolā, lai viņi būtu aktīvi un veselīgi. Te tāds jautājums interesants. Kuru komandu kausā gribētu atvest uz Saldu? Labs jautājums, tas būtu tā, no virslīgas. Nu, kam visvairāk fani varētu atbraukt pie mums, lai uztaisītu tādu kārtīgu šovu? Nu, droši vien, kad čempions būtu interesanti. Tas arī Eiro kausos pagājušajā sezonā paspīdē būtu interesanti. Es atceros, biju ar Ventspili kausā gadus, nezinu, cik jau 5 atpakaļ, laikam, pret Saldu. Jums tur leišu bija daudz. Tas nebija, tur es nebija iesaistīts. Tas bija iepriekšējais Saldus, jā, un
Cik es sapratu, tur arī graujoši jūs tur atbraucāt. Nē, nu jā. Ainās Tamisārs saka, ka Jelgavas arī nav spēlējis saldu. O, tas arī būtu īstenībā forši, jā, forši spēle. Mēs, es domāju, ka varētu pacīnīties un būtu interesanti. Eku, jā, šis jautājums. Rihards jautā, pēc viesspēlētāja limita mājiņas virslīgā daudz latvieši palika bez kluba. Vai bija vēl kāds skaļāks uzvārds, ko gribējāt piesaistīt, vai varbūt vēl ir doma piesaistīt? Nav jau tā, ka Gints mums ar Arti šobrīd būtu vienīgie, kas mums ir pienākuši klāt. Ja? Tāpat tā arī Aleksejs Giļņič, mans komandas biedrs jauniešu RFS laikos, kurš ir spēlējis tāpat arī metā un pārzemēm izbraukājis. Ir bijuši piedāvājumi, es varu teikt tā, ka katru nedēļu kāds parādās no spēlētājiem vien, kam būtu interese pie mums uzspēlēt vai trenēties. Tā kā skatāmies, vēl nav teikts, ka tas, kas ir šobrīd, tas ir viss, bet tajā pašā laikā negribētos īsti, kad saldus vārds ir tikai kaut kāda izkārtne. Ja, jo vietējiem džekiem nemaz, ka viņi visi no pagājušās sezonas ir palikuši un neviens nekur nav aizgājis patikuši. Ja, mēs esam gatavi turpināt darboties, nu tad tomēr no mūsu puses būtu arī tikai pareizi viņiem nodrošināt un dot to iespēju. Kristiāna Lasi, Matīs Timofejovs jautā. Vai atceries, kā Kuldīgai klājās 2012. Gadā iekļūstot pirmajā līgā? Vai jūs sastāvā ir kāds? Diemžēl neatcerēšos to faktu, jo tad es tikko no vidusskolas iznācis. Pagaidām nav, bet viens Kuldīznieks ir izrādījis interesi, kas gribētu pie mums spēlēt, tā kā kad treniņi varēs atsākties. Bet... Andris Rīmanis? Nē. Andris tas nav. Es domāju, ka Andris jau savu aicinājumu ir atrads, ka viņš vairāk futbola bučs vēl tikai, lai ar kartiņām paskriet. Tā, šeit divi, Kristiāna, ar tavu aktieru balsi jālaidz. Ej tu dilēsi. Cepur nost Mārim, kā attīsta futbola reģionus. Cerams, ka motivācija arī saglabāsies ilgtermiņā, jo tad arī panākuma neizpaliks. Nu, ar tā devīzi mēs arī darbojamies, un ja tur kādā brīdī būtu parādies kaut kāds naudas jautājums vai kas cits pa starpai, nu nē, mēs tomēr paliekam pie savu, pie tā savu mērķa un ejam soli pa solim lēnām, nu, nelecot nekur augstāk, kur mēs būtu spējīgi šobrīd paši nostāt. Un tas tā, ka Krīgers saka, priecājos, ka Latvijas futbolā ienāk jauni un inteliģenti cilvēki. Māri, paldies. Tā turpināt. Cik saprot, tas Renārs. Paldies Renāram. Iespējams, tas Renārs, bet tiešām tādāk pie inteliģenci mēs ar tevi esam piedalījušies sporta viktorīnās kopā. Mm-hmm. Tu, diemžēl, mūs tur diezgan ret apmeklēji, jo tavs grafiks teātra tāds vītajā sezonā. Jā. Bet nu, tas ir viens no veidiem, kā atrauties, teiksim tā, no tās ikdienas un nedaudz kaut ko plašāk paskatīties vai un uzzināt. Māri, paldies tev. Tev pēdējais jautājums. Es saprotu, tas ir tas puika, kurš bija, kad es filmēju vlogu par futbolu. Vitor Alessandre Vieira Urbano. LFF mājaslapā kluba sastāvā uzrāda šādu spēlētāju. Vai viņš šobrīd... Jā, Vitors ir tieši tas spēlētājs, pa ko es teicu, ka tas ir mūsu vienīgais leģionārs, kurš dzīvo tur pat netālu saldumu un katru treniņu apmeklē nāk. Viņš tiešām tāds īsts futbola entuziasts, kura tā savādākā portugāļu deksme un uguns mums tā kā ievieš kaut kādu vēsmu mūsu ikdienas treniņos. Es te mānos ļoti bieži, tas nebija pēdējais jautājums, jo kurš labāks, Lāzniņš vai Freimanis? Un to viņa laukumā parādīs šo sezonu. Gatre, kuram tu, es zinu, tu arī treneru apmācībā man lasi pāris reizes lekcijas, jau liela pieredze. Kā domā, kam ir labākas dotības tieši darbā ar bērniem? Jo bērni treneris un treneristās ir divas dažādas lietas. Viņi abi divi ir super sirsnīgi cilvēki. Tā kā tas jau ir pirmais nosacījums, lai viņiem darbs ar bērniem izdotos. Ja? Otrām kārtām viņiem ir milzīga vēlme savu zināšanas nodot. Un arī tajā pašā laikā viņiem ir milzīga pieredzes bagāžais muguras. Tā kā es domāju, ka viņi... Abi divi būs super treneri tieši, ja, ar jauniešiem bērniem. Uz doto brīdi Gintam tā trenēšanas bagāža ir lielāka kārtiņa, jo Arts to mūžā nav darījis.
bet ar kopējiem spēkiem es domāju, ka mēs ar Gintari Artim iemācīsim visas pareizās vadlīnijas, lai arī viņš izaugt par to super treneru un ka jūs pēc pāris gadiem varēsiet priecāties, ka no Saldes ir vismaz, nezinu, pieci džeki, kas kaut kur ārzemēs jau labā līmenī spēlē. Artis no SVD Keponā? Visu laiku. Klausies, Māri, paldies tev, ka piebiedrojies mums. Es zinu, ka tev ir dāvaniņa, ja? Jā, man ir dāvana tieši, reku arī tieši Māri jautājumā pieminēti abi mūsu spilgtākie uzvārdi, kas ir šajā sezonā mūsu klubā spēlēs. Patreon atbalstītājiem izlozēsim Līvonu Maiku, kur būs gan Arta, gan Ginta paraksts virsū. Tā būs unikāla, vēl tāda nevienam nav. Un davai, tā būtu dāvana no mums, jā. Paldies, ka uzaicinājāt. Pagaidi. Ārā vēl nebat neviens. Tu jau tagad jau... Jā. Tā, nu... Niklaus L. Kas tas varētu būt? Liekas, ka ir tiesnes. Jurī, mēs jau nevaram pazīt pilnīgi visus cilvēkus. Man liekas, ka tas jau ir pozitīvi, ka futbola sabiedrība aug un ka mēs vai ielējot varbūt arī kādu neatpazīstam. Jo paldies, Mārķi, tad... tiekamies sarunu un tiekamies stadionos un vēlu veiksmi. Jā, paldies, ka uzaicinājāt un tiešām tiekamies stadionos un priecāšos, ka jūs arī atbrauksiet uz Saldu un būs super futbols un radīsim atmosfēru, kas būs paliekoši atmiņa. Paldies. Obligāti paldies. Atbrauk. Davai, Māri, čau, lai veicās. Paldies. Čau. Nu, re? Ko uzzināju ko jaunu par pirmo līgu? Nu, kaut ko uzzināju, jā. Nu, tiešām jāsaka, paldies. Paldies Mārim, forša saruna jaunie ienāk futbolā, man tāda sajūta ir. Jo jā. Māri ievēroja... Nu, runā. Vieno pirmajām reizēm, kad Māri ievēroja, bija kaut kāds LFF kongress. Kurā viņš kaut ko no tribīnes tur stāstīja, un bija tāds pēkšņi tāds tā kā masas svaiga gaisa malciņš, viņš bija tāds, kas tas par džeku? A? Ok. Tā kā lai izdodās, un tieši patīk, ka tas arī tā nav Rīga, Saldus reģions, vēl viens plus būtu, plus futbola pilsēta Latvija būtu forši. Vēlreiz apsveicu Niklāvu L. Es domāju, ka Niklāvs būs pirmais vispār. Man liekas, ka Ginčam vēl un Artim nav tā kreklā. Niklāvam būs jau tas krekls. Tā kā apsveicam. O, klāt mūsu patīkamākai laikam, ja? Šodien tēmai. Pagaidi patīkamā daļa speciālus aiziešu, ja? Izstāstu. Es jautājumus skatos. Paldies visiem, kas raksta jautājumus. Māris Savinovs ļoti aktīvs šodien. Es Kristiānu pagaidīšu, es viņam. Kur Trojickis tagad? Es nezinu, kur Trojickis tagad. Trojickis bija Rīgā kaut kur, laikam. Es tev pastāstīšu vairāk, laikam, par nākošo viesi, labi? Pastāsti vairāk, reka man ir ruka boga. Futbola alus. Meitene no Ilūks, tas ļoti patīkami, ka tur joprojām jauna. Smuka, un cik esmu redzējis, ļoti labi spēlē futbolu, šobrīd spēlē ārzemēs. Slēgsim klāt, un tad, lai viņa vairāk par sevi pastāst. Pareiz? Protams. Čau. Čau. Čau, Sandra, tas ir Kristiāns. Čau, Sandra, tas ir Jurijs. Tas. Tev ļoti daudz ūdens, kas tev? Jādzer. Kā iet? Normāli. Kā jums? Tu Latvijā? Jā, es atlidoju 29. aprīlī. Nu, man kontrakts ir beidzies, un tagad es atlidoju mājās. Un tagad te. Kāpēc tik ātri beidzās? Nu, man jau bijis 9 mēnešiem. Un mums jau sezona ir tikā cauru gadu līdz aprīļa beigām. Pastāsti vairāk par sevi skatītājiem un man arī. Es zinu, ka tu esi no Ilūkstas. Kāpēc futbols? Es nezinu, es, kad biju maziņā, es gan gāju futbolā, gan biedatlētikā, visu, kur vien varēja. Un tad kaut kā, nezinu,
Tētis laikam arī gribēja, lai futbolu spēlēja, un tā arī palika futbolā. Nezinu. Arī, man liekas, tas bija vienīgais tāds komandas sporta veids ilūgstē, ko varēja, ar ko vien izgoties. Tāpēc, laikam, tā arī tā palika. Pastāsti, kā tu ar puikām tuši trenējies, jā, pareizi, jo no diez vai sieviešu komandu. Jā, jau no pašas bērnības es trenējos tikai ar tiem puišiem un diezgan ilgi. Tikai tad, kad es jau pārvācos uz Rīgu, tad tikai es jau sāku vairāk ar meitenēm trenēt. Protams, es arī spēlēju vēl paralēli ar meitenēm, gan no Preiļiem, gan no Rēzeknes, bet tas bija tā, ka tikai uz spēlēm. Bet tā pārsvarā vairāk bija ar čaļiem. Bērnu un jauniešu laikā vispār kā puikas rēģē, kad tu apspēlē viņus vai aizskrien projām, vai vismierīgi bija? Nē, es biju, varēju redzēt, viņam bija tādas nepatīkamas sejas. Un, kad sākumā, man liekas, es biju komandā garākā, un tad tikā es arī, man liekas, ātrākā. Es pat kapteina biju komandā. Un, kur bija puikas? Kas tad? Kur bija puikas komandā, kur puikas tu biji? Puiku komandā es biju kapteina arī. Un tad jā, pret, mēs baigi daudz spēlējām pret Daugavpils puišiem. Man ir tikā palicis atmiņā, un es pat arī joprojām zinu tos čaļus, kad viņi nebija patīkami spēlēt pret mani, jo meitene un tur sit vārtas un vēl kaut ko. Kristēn. Jā, kā bija? Kā bija tad, kad nu, taupīja bišķi, līdz kamēr tu sapratu labi spēlēt, tev bišķi taupīja laukumā, tad Džekiem netaupīja? Jeb tā pat pa kājām kāda? Bija tā, es biju... Es jau varu teikt, no bērnības biju kā tāds mazs puika. Un vienmēr ar čaļiem skraidīju ārā un arī laukumā es biju tāda pati rupja un viņi pret mani arī rupja spēlē un pat nebija nekāds tāds tur. Ne. Te jautājums uzreiz, vai ilūkstas meitene? Nē, tas nav tas jautājums. Tas ir savino. Tas savinos, viņu neklausties. Vai ilūkstas meitene spēlē arī izlasē? Jā, es spēlēju nacionālā izlasē un arī pirms tam spēlēju gan uz 17 izlasē, uz 19. Tagad nacionālā. Pastāsti vairāk, mums te visiem interesē nauda. Kurā brīdī tu saprati, ka tu varētu arī profesionāli kaut ko aizbraukt ārzemēs? Vai spēlēji prieka pēc un gaidīji, kā būs, tā būs? Godīgi, man jau sen vispār bija tādas domas, un, ka gribētos izmēģināt kaut kur aizbraukt, uzspēlēt, bet bija bailes. Bija bailes tā kā pārkāptai robežai, jo, var teikt, neviena īsti nebrauc spēlēt ārzemēs, un neviena nezin, kā tas ir. Un tāpēc tā kā bija jau kaut kādi piedāvājumi, bet vienmēr atteicos, jo kāds teica, ka nu, ārzemēs ir grūti, ka tur nebūs tā un tā. Bet tad pagaiši sanāk vasarā, es kaut kā tā piesēdu, padomāju, ka, nu, ja nepamēģināsi, tu neuzināsi, kā būs. Un tad jā. Bet šobrīd diezgan daudz meiteņu, gan Islandē ir pareizi, gan Itālijā. Mums izlasē ir tas tāds cikls tagad labs, kad notiek spēles gan mājās, gan izbraucienos. Un daudz vēro, un tad arī sāk parādīties tie piedāvājumi. Un tāpēc arī meitenes ir jau arī devušās prom. Tu minēji bailes par braukšanu prom, kā būs tur projām. Vai šīs Skipras variants bija tavs pirmais piedāvājums? Un tā piedāvāja uzreiz caps? Es jau neatrodos, ka man vēl piedāvāja uz Zviedriju braukt, bet tur īsti nebija tā ļoti labi un ar tām naudām un teica, ka labāk palikt šeit. Un tad, kad man piedāvāja uz Kipru, jā, man bija tāds Kipre, lai ir un braukšu, mēģināšu un skatīšos, kā būs. Nezinu. Vai cik ļoti dramatiski vai tieši pretēji nav milzīga atšķirība līmeņa ziņā Latvijas čempionātā un Kipras čempionātā?
Jā, Kiprā ir tā, ka tas čempionāts, var teikt, ļoti neatšķirās, bet man ļoti patīk treniņi un tie ir ļoti kvalitatīvi un mums ir ļoti labi spēlētājs. Gandrīz visa komanda sastāv no legionāriem un treneri ir ļoti labi. Mums notiek arī notika ļoti daudz draudzības spēles un nu, nezinu, varbūt jā, tas man pašai ir tāds, kad nav liela sajūsma par to čempionātu, bet man ir prieks, ka vienā, ka es spēju tikai aizbraukt un paskatīties vispār, kā tas ir un kā notiek. Ugis Brands jautā, kas ir tavs elks sieviešu futbolā un kādēļ? Elks, es pat nezinu, vai man ir kāds elks. Es laikam, nav man laikam elka tomēr, es nezinu. Es kaut kā laikam... Ilūkstis labākais futbolists. Domā, ko atbildi. Nu, jāpadomā. Tev bija jautājums. Ā, nē, man bija jautājums. Ja salīdzinā virslīgu, vīriešu virslīgu un Kipra sieviešu pa naudiņām, ja runājam, kā domā liela atšķirība? Nu, man vienkārši, Sandra, man gribas saprast, protams, ka tajā augstākajā līmenī arī meitenes pelna diezgan labu naudu, bet vai ir vispār reāli kaut ko nopelnīt, tur nezinu, nu karjera 10 gadu laikā tev kā futbolistei no Latvijas, vai tas ir grūti? Nē, es domāju, ka mierīgi var. Mierīgi? Tas nav, var mierīgi var. Kur vislabāk, kurš čempionāts ir visapmaksātākais sieviešu? Es nezinu. Kurī es nezinu. Nu, kur ir stiprākās komandas vispār sieviešu futbolā? Nu, Anglijā ir labas, Spānijā. Es nezinu. Man kāpēc likās, ka Skandināvija visvairāk ir tā attīstība? Jā, sieviešu futbolā, man liekas, ir tā, kad... Nu, tās komandas ir tikai, piemēram, valstī ir tikai dažas komandas labas. Nav tā, ka, piemēram, kā čaļiem, kad tur ir, piemēram, nezinu, čempionāta 8 komandas, un viņas visas ir konkurentspējīgas. Bet meitenēm, es nezinu, valstī varbūt, vai tur ir 3-4 labas komandas, 5 varbūt, ar kurām var cīnīties, un tas tā. Vai, Kristiāna, lasi jautājumu, šis labs jautājums. Vai Latvijas sieviešu futbolam ir vērojams progress? Vai esam tuvu tālu no Eiropas čempionāta grupu turnīrā? Ui, labs jautājums. Labi jautājumi. Man liekas, ka ir progress, un man vairāk liekas, ka tas vairāk ir saistīts ar jaunajām meitenēm, ne jau ar tām, kas spēlē virslīgā, jo tagad pašlaik Latvijā virslīgā ir tikai 4 komandas, un nu, tur tā... Nav diezgan spoži, bet tas, man liekas, progress vairāk attīstās ar jaunām meitenēm, bet līdz Eiropas čempionāta grupu turnīrām, nezinu. Sandra, to jautāju ne es, to jautā vēl viens ilūkstietis. Ne šis, tu līd, man te uzkārās. Jums arī uzkārās vai tikai man? Nē, tikai tev. Tak pajautā, cik mēnesī saņem man jau akrūk da okala. To nesjautāju, to Arvis Kaniņš no Ilūkstis jautā. Nu, nē, nu es, nu normāli, pietiekam, dzīvo kādi. Tādā gadījumā nākamreiz būs Ilūkstis, būs tuk, iedolā. No Kipras daudz naudas atvada, jā. Tas jautrs jautājums. Man tavā interesē, cik tu esi pārliecināts. Cik no 10 pendelēm iesvestu Vaņinam? Domāju, ka kādas 6-7 varbūt iesist. Neko sev, normāli. Man liekas, ka esmu situsi pendeles, laikam arī visas esmu trāpījusi. Varbūt vienu kādu. Ilūksta skola. Kārlis Briedis jautā, vai viena no lielākajām problēmām, nu, laikam meitiņu futbolu, ir tā, ka vecāki baidās vest savas meitas uz futbolu? Varbūt tā. Es varu atbildēt.
Es baidos savas vest, man divas meitas, es negribētu, cik tas, laikam, neizklausītos slikti, bet es negribētu, lai manas meitas spēlētu futbolu. Protams, jo Jurijs dzīvo Ventspilī, tur meitas ved uz svarcelšanu. Nu jā, vēl labāk. Pastāsti par pirmajiem, kad tētis aizveda, tu neskatījies uz viņu tā, ko futbols tiešām vai tev tiešām patika? Es vienkārši, man arī tas tā galvā nepavisam. Grūti baigi atcerēties, jo es biju pavisam maziņa. Un, atceros tos vienkārši laikus, kad es biju skolā un es vienmēr gaidīju, kad noskanēs tas zvans pēdējai stundai un kad varēs pat taisno uzreiz skriet uz laukumu. Un, mājās man bieži reti varēja redzēt, es vienmēr biju futbola laukumā un, es tiešām man bija grūti atcerēties, kā bija, kad ar tēti. Mm. Jūlija, labi, Sandra pastāst par agentiem sieviešu futbolā, vai tev ir kaut kāds agents, ar kuru tu strādā? Jā, man ir agents, viņu sauc Julieta Tamsone, viņa arī man palīdzēja atrast to Kipras klubu. Viņa jau bija, pirms tam jau viņa man bija rakstījusi un tā kā piedāvājusi palīdzību, bet man bija bail braukt kaut kur un kaut ko mēģināt, un tad es tā kā atteicos, bet pēc tam es jau sarunāju ar viņu un jā, viņa man palīdzēja un paldies viņai. Sandra, man tāds jautājums, kad ar puišiem, nu, sāc kontaktēties randiņi un viņi uzzina, ka tu spēlē futbolu, kāda ir reakcija? Nu, bieži vien viņi tā reaģē nepatīkami, jo viņiem liekas, kā meitene spēlē futbolu un, ka, nu, citiem it kā tas, tie, kas ir paši sportisti un paši nodarbojas ar futbolu, varbūt ir normāli, bet tie, kas tā kā mazāk ar to sportu nodarbojas, tad ir tā, ka, nu, viņiem diezgan nav patīkami. Kristēn, tev ir jautājumi? Jā, Sandra, reku, Kārlis mums jautā, ar kuru kāju tu strādā? Ar labo. Bet, nu, var arī ar kreiso. Ar kreiso vēl jāpiestrādā, bet, nu... Jā. Jo, man ir... Jā, bet kāpēc... nu, kāpēc baili par to braukšanu uz ārzemēm? Kāpēc baili? Nu, apmānīs, nesamaksās, atņems pasi, nu, kāpēc? Nu? Nē, man liekas... Tas ir, ka grūti, laikam, šķirties. Labi, man tā nav, bet varbūt citiem, kad jāšķirās no ģimenes, un tad tu paliec viens, un tu nezini, kā vispār ir izdzīvot vienam. Un, jo sveša valsts, tu nezini, varbūt valoda cita. Un, jo tas, ir, man liekas, ir jāpārkāp to robežu, lai man, piemēram, tā kā es jau ilgi dzīvoju viena, Man bija uztraukums, bet kaut kā, nezinu, varbūt nebija tik grūti. Sākumā, protams, bija grūti, bet pēc tam jau ar laiciņu bija vieglāk un vieglāk. Ar kādiem labs jautājums? Šeit ar kādiem paspēsim vēl ar kādiem papļāpāt. Pastāsti ar to no Ilūkstes uz Rīgu, jo tas arī es zinu, kā tas ir. Cik tev bija gadi? Kas tevi pasauc un kā tas vispār notikās? Kā sanāk, jau man bija 9. Klases beigas, un tad arī es jau vairāk saprotu to, ka man laikam ir jāmēģina vairāk spēlēt ar meitenēm, jo čariem, cik tas sanāk, 9. Klases 15 gadi, laikam. Un, kad jau nu, 15 gados čaļi ir diezgan lieli, un ar viņiem jau ir grūti spēlēt, un tad arī... Sarunāju ar mammu un teicu, ka man ka piedāvā spēlēt Rīgas futbola skolā. Un tad kaut kā arī pārvācos uz Rīgu pēc 9. Klases. Tu spēlēji puišu komandā un tagad meiteņu sieviešu. Atšķirās, kas notiek ģērbtuvē vispār tās emocijas? Nu tā, zin kā tā virtuve, kas notiek? Nu jā, jo ar čaļiem bija tā, ka es tur kautrējos un man vajadzēja, nu, man vajadzēja tur, nezinu, tāpat pārģērties vai vēl kaut kur man vajadzēja iet paslēpties un vēl kaut ko ar meitenēm, tu jau jūties drošāk, jau, nezinu, tu vari par kaut ko. Savējā. Kas tad? Savējā. Jā.
Jā, ar kādiem bija labs jautājums. Jautā Arkādijs Birjuks. Vai pareizi saprotu, ka tavu komandu pasludināja par Kipras čempionu sezonai nenoslēdzoties? Un cik daudz šobrīd sarunu par pievienošanos kādam citam klubam? Oficiāli vēl man nav paziņojuši, ka tā kā ir tas Kipras čempionāts beidzies, bet ir runas, ka 99% viņš beigsies, jo mums ir palikušas tā kā dažas spēles, kuras netika nospēlētas vīrusa dēļ. Bet es tā sapratu, ka viņas arī nenotiks. Un, bet ja pat arī mēs nespēlētu vai zaudētu tās visas spēles, mēs tāpat būtu pirmās, jo mēs jau esam pārbili ieņēmuši pirmās vietas. Nu, otrs, jā, braukšana un te Liena Vāciet arī to pašu jautājumu uzdot, kur tālāk dosies, ir kaut kāda reāla piedāvājuma varianta šobrīd? Tieši tad pēdējā dienā runāju ar savu galveno treneri, Kipras treneri, un viņš gaida mani atpakaļ, viņš vēlētos mani redzēt arī uz nākamo sezonu. Un grūti tagad ir pateikt arī par kādiem citiem piedāvājumiem, jo, manuprāt, tagad pasaulē futbols ir vispār apstājies, un ir grūti kaut ko tagad zināt, vai vēlpēc vai nē. Bet, nu, protams, ja būs iespējas kaut kur, labprāt vēl aizpēc. Jā, vēl ir jautājumi, bet es atcerējos šodien, kad gatavojos, domāju, tur bija tāds pāris gadus atpakaļ, tu arī bija RFS komandā, kad tur vienkārši no vienas komandas paņēma un aizgāja projām uz citu komandu. Kas tur bija? Pastāsti, cik var pastāstīt? Nu, jā, tas bija pagājuši, bet, jā, aizpagājuši, pagājuši. Sanāca tā, ka lielākā, nu, izveidojās jauns klubs Dinamo Rīga, sieviešu klubs. Un lielākā daļa pārgāja studiju spēlēt. Es nezinu, vēl laikam negribas tā baigi vispār visu to plaši tā stāvēt. Labi, tur vairāk maksāja un viss tā arī pasaka. Jā, varbūt, jā. Tā. Man jautājums vēl viens. Jā. Kā sezona Kiprā pati kā vērtē savu sezonu? Ir spēles ziņā. Komandu čempioni gan Rīzē Forši, bet kā pašai daudz spēles laika? Šo Kipras komandu vairāk gatavo čempionu līgas spēlēm, jo komanda tiešām ir ļoti stipra un gandrīz katru gadu viņas iziet no tās pirmās grupas ārā. Pagājuši, kad mums nepaveicās, mēs tieši spēlēju Latvijā. Un mums trūka ļoti maz, lai iziet no grupas ārā, bet tas čempionāts, jā, tiem treneriem arī nepatīk, bet tas galvenais, manuprāt, uzdoms viņiem ir tikt spēlēt čempionu līgā. Kristiāna, lasi jautājumu viņu. Uģis jautā, vai tiesa, ka sieviešu futbolā ir mazāka simulācija? Jo vismaz tā ir izskatās. Jā, bieži uzdot tādus jautājumus, bet manuprāt, tā ir, jo meitenes... Mēs skrienam, mēs cīnamies, ja pat mums ir pa kājā, mēs ceļamies tālāk, skrienam un, nezinu, laikam simulācija nav pie mums. Kādas jūs? Jā. Riku, nākamais jautājums. Dainis jautā, kurš uzvarētu crossbar challenge, tu vai Dīdzis? Domāju, ka Dīdzis ir domāts Latvijas sieviešu izlases treneris Dīdzis Matīs. Domā, ka atbildi. Labi, labi. Saki jā. Ka Dīdzis Matīs, nu... Tu gribi spēlēt sastāvā, tāpēc tā atbild. Un uz ko jau? Jā, es redzu tālāk. Es gribēju paprasīt, tu līdz būs par Kipras. Kāda tev statistika pastāsti? Tu biji pamats sastāvā spēlētāji vai cik iesti, cik atdevi? Sākumā man bija tā, kad tieši es atbraucu, mani nelika pamats sastāvā, bet varbūt pēc kādām divām, trīs spēlēm es jau biju praktiski pamats sastāvā. Protams, man mainījās mana pozīcija. Es atbraucu kā malējas pussargs, bet kaut kur laikam gandrīz lielāko daļu, ko es biju Kiprā, es spēlēju kā kreisējs aizsargs malējas. Vēl man bija jautājums sagatavots. Raidījums saucās pa pāris kausiem. Kā meitenes pēc spēlēm? Visi zina, ka futbolistiem pēc spēles dažreiz patīk iedzert kādu vienu, divus aliņus, kas nav... Tas nav ar ko vajadzētu lielīties, bet meitenes kā atpūšās? Un vai ir ar disciplīnu problēmas? Nu,
Tāds jautājums grūti uz viņu atbildēt, jo, manuprāt. Jā, tāpēc, ka treneri skatās, es sapratu piedod. Didzis Matīs prasa, noslēdzoties ierobežojumiem spēlē viens pret viens, varam noskaidrot, kurš ir labāks, Jurijs vai Sandra? Ilūksas derbijs. Es padotos kā džentlmenis. Ko? Ko? Nešķirts būs. Nešķirts, jā. Blondajam ir slāpētājums. Rekur interesants arī jautājums. Kāpēc Igaunijā sieviešu futbols ir labāk aizgājis nekā mums tepat? Nu, es pat nezinu, vai viņiem ir tagad baigi labi aizgājis, bet, manuprāt, Lietuvā ir labāk nekā... Lietuvai tur ir viena komanda, kas regulāri kaut kur jāaiz... Jā, viņiem ir profesionāla universitāte, komanda. Tur, universitāte kaut kādu tur, jā? Un viņas arī spēlē čempionlīgā katru gadu, un tur ir legionāras ļoti daudz. Un... Jā, no Latvijas nespēlē nekad tur tajā komandā? Tajā Lietuvas komandā? Jā. Bija, bet ļoti, ļoti daudz gadus atpakaļ. Kristiāna, lasi. Blondais jautā, cik izteikts ir sievišķīgums sieviešu futbolā? Nu, make-ups, frizūras uz spēlēm, buča rozā krāsā. Jo mēs zinām, kā gatavojās spēlē Jānis Pakalns. Ja? Kā gatavojās? Nu, manuprāt, katra ir kaut kāds tas savs, ko viņa dara tur pirms spēlēm. Protams, cita ir make-ups, cita ir frizūras, tur manikīrs vai vēl kaut kas. Un, nezinu, tas mums laikam, nu, ne jau tas mums, bet tas netraucē. Un katra gatavojas spēlei, kā pati vien vēlas. Nu, bet Didzis dažreiz treneris uzbļauja virsū, ka pietiks pie spoguļa stāvēt, ejam sildīties, vai ne? Ko? Viņš neredz. Jā, viņš neredz, jā. Skaidrs, Sandra, paldies, veiksmi tev novēlēsim. Es zinu, ka tu gribēji izspēlēt savu kreklu izlases, bet jā. Tu gribēji savādāk, un tāpēc es sagatavoju šeit banerīšus. Šeit ir Sandras Instagrams. Sandra, un... Vojtāne, apakšstrīpa. Jā, un jautājums, uz kuru piesakot. Jāatbild viņa, jā, piesakot Instagramā un atbildi sūtīt Instagramā private message un tālāk jau Sandra pati ar jums tiks galā. Jautājums, Sandra, varētu pati nolasīt. Cik ilgi es jau spēlēju futbolu? Nu, viss vienkārši. 2 gadus un jau Latvijas izlasē. Mīri. Juri, es varu piedalīties. Varu piedalīties. Es tev neteicu. Vari piedalīties, protams. Es tev neteicu. Es zinu atbildi, bet es tev neteikšu. Lūdzu, follow, jā. Jā, es jau redzu. Vēlreiz. Sandra, paldies Jumā, tev. Uz Ilūksti brauksi? Jā, pēc karantīnas uzreiz. Ā, tev taču jāsēž 2 nedēļas, jā? Tāpēc jā, es Rīgā tādēļ būtu brauksi uz mājām. A kur tev iespundēja? Tev laks dūdenis, bačoks lielais. Es pie mās. Paldies, Sandra. Lai veicās, tad vēl sazvanīšamies. Atā, atā. Atā. Nu, rekā. Debija mums sieviešu futbols pie mums arī skaties. Jā. Bet, Jurī, godīgi atzīsties, cik daudz tu esi bijis uz sieviešu futbolu spēlē Latvijā? Drīkst, es neko neteikšu. Man kauns. Es uz vienu esmu bijis. Ha! Aizlāk! Es skatījos sporta centrā, atceros, kad spēlēja pret Zviedriju. Es nemaldos, ka tur visi gaidīja baigo sagrāvi, bet meitenes forši spēlēja tur. Tā kā, nu es ceru, ka Sandrei viss izdosies. Es tāpēc tiešām... Anzā, no. Latvija U17 pret Pērsalām. Bija drājas, ka tur bija no 2-2-2-2 šitā te viss. Meitenes, jā. Tā, nu mums jau atkal stunda 10. Divi kungi, es jau viņus redzu. Divi kungi gatavi. Jā, tā es noņemšu banerīti. Pastāsti pagaidām, kamēr es te daros, ko mēs tagad, ar ko mēs runāsim. Mēs runāsim tūdaļ ar sociālo tīklu pārvaldniekiem. Jo es esmu tās diezgan liels Twitteru un sociālo tīklu cilvēks, līdz ar to es jaunumus par komandām uzzinu,
visbiežāk nevis ziņu portālos vai kaut kādās relīzēs, bet tieši sekojot šiem klubiem sociālajos tīklos. Un šovakar ar mums kopā būs divi kungi. Būs misters Birjuks, kurš pārvalda futbola klubu Jelgava sociālo tīklu kontus. Sveiks, Arkādī! Sveiks, sveiks, Kristian! Un, man tādu kreklu nav, pasties, viņam ar iniciāliem, AB. Es ceru, ka Edvardam nebūs tāds. Aivars Barādos! Ja viņam ir tāds pats arī. Un misters Petrovs, kurš sveiki, ir... Čau! Kurš ir futbola klubu Spartaks pārvaldnieks, kā saka. Twitter pārvaldnieks. Edvard, jā. Es sākšu ar tevi. Pastāsti, cik laika tev aizņem soctīkli, jo šobrīd es pēc sevis varu, es domāju, ka visiem tagad cilvēkiem ir vairumam. Facebooks, Instagrams, Twitters, kas vēl, ko es vēl aizmirsu? Draugiem LV, diez vai. Snapchat. Nu, tur nav. Cik laika tev aizņem dienā, piemēram, spēles dienā? Spēles dienā gan drīz vai puse no tās spēles dienas ir tie soctīkli. Vismaz agrāk tā bija, bet nu, jāsaprot, ka soctīkli tas nav tikai rezultātu pēc spēles uzrakstīt, bet kad tu sagatavo, pieņemsim, sākums sastāvu, tev treneris iedot, jo es esmu tas cilvēks, kurš arī tādī Photoshopā uzzīmēt un izkārto tos futbolistus, taisa arī tos posterus un vairāk nestrādāju ne jau tekstu, bet tam bildē. Instagram stories paspēja aizskriet kaut kādu video, 15 sekundes, lai ielikt storijā, ielikt tas viss. Tas viss ir tā, ka tas jau preses sekretāra darbs. Nav jau tā, ka tikai paldies visiem, kas bija stadionā, mēs šodien uzvarējām. Es biju Spartakā, es vienkārši zinu, ka tu esi viens cilvēks. Varbūt dažiem, kas vēro, lasa, liekas, ka tur kaut divi, trīs cilvēki, kas ar to nodarbojās. Bet nu, mūsu reālijās tāpat arī Arkādijs. Arkādijam šeit uzreiz tādi komplimenti Arkādijam uzreiz aiziet. Kāpēc man šodien kaut kas... Bet es teikšu ne pats radošākais, es neteikšu, kas ir pats radošākais, bet par to vēlāk, par to vēlāk. Jā, Arkādij, davai, Kristian. Man arī Arkādijam, sorry, Mr. Petrelu, ja? Bet Arkādijs, tā ir bomba. Man patīk, ka reizēm Jelgavai tie tvīti ir tādi. Es skatos spēli, es redzu, ka tur vienkārši Jelgavnieks dauza, šausmīgi dauza. Nu, viss slikti. Un ir divi momenti par to spēli. Bet Arkādijs viņus tā apraksta, vai arī atkal mūsu uzmurcējs skrēja, paklupājas pienenes, ai, Dievs, žal garām, ja? Arkādī, īpaši to... 18. Gada sezonā, kad tur nebija te nevienas spēles, kuras varētu izbaudīt ne rezultātu, ne snieguma ziņā. Nu, gandrīz nevienas, jā, varbūt kaut ko var sameklēt, ja vēl ilgi padomā. Bet jā, tāpēc arī no tās sezonas tas viss arī sākās, jo kaut kā jau bija sevi jāizklēdē, jo nu, tiešām bija atsevišķi mači, kurus bija grūti skatīties. Nu, vienalga neitrālam līdzjūtējam vai cilvēkam, kurš šeit vīto no futbola kluba Jelgava konta. Un tāpēc, jā, es sāku sevi uzautrināt un ik pa brīdim kaut ko asu tādu ieliku. Abiem jums jautājums, tu saki uzjautrināt, vai nav tā, ka tu raksti ne no sava vārda, bet kluba vārdā, ka tu piedomā pie tā, ka nu nevar pateikt, ka 0-5, ka mēs tur puiši vispār, nu nekādi šodien, ka kaut ko jāizpuškļo, jāizdomā kaut kā, nu nevar pateikt vienkārši, ka mēs esam dirsā. Nu, kaut kādā robežai, protams, ir jābūt adekvātam un līmenim, bet nedrīkst arī aiziet citā galējībā pilnīgi savs vai vispār nerakstīt, vai kā tur bija vienreiz kolēģi, es teikšu, ne pa lietu sacpās par to, ka Latvijas un Slovenijas mača federācija pārstāja tvītot rezultātu. Šito mēs vēl pār man ir pierakstīts. Jā. Jā. Padubat atceries, jā. Nu, es arī randomā atcerējos, bet es teikšu, tā viņam bija visas tiesības, jo sociālā tīkla kontam ir jābūt nu, tā kā dzīvam cilvēkam, lai būtu sajūta, ka to kontu pārvalda dzīves cilvēks, kurš reaģē nevis visu laiku bliež vienu un to pašu. Nu, mums jau Spartakā, saprot, mēs jau aizgājām no tā, ka mēs tvitojam tos notikumus, mēs netaisam tādu tekstu laivu. Mm-hmm. Tvitojam tikai pirms spēles sākuma sastāvu un pēc spēles tur to sākuma rezultātu, bet nu, pagājušajā gadā arī Spartakam tas pirmais aplis bija, kad mēs bijām tur, kur mēs bijām pirmajā aplī.
Un tad mēs secinājām, ka nu, tas ir ļoti grūti atrast tos pareizos vārdus. Īpaši vēl tā, ka mēs jau pārgājām arī saprotošu apstākļu dēļ, ka mēs pārgājām uz tādu starptautisko valodu, rakstot angļu valodā, jo par to arī nedaudz vēlāk izstāstīšu kāpēc, bet nu, no laiva, kad tu izgāji, tad ir vieglāk saprot, kad spēlī noslēgusies, tad tev ir kaut kādas vēl 20 minūtes vēl jāapdomā, varbūt tās arī jāpakonsultējās ar kādu, kāds tev nomierinās, vai vienkārši nav jau tā, ka tu, zin kā, uzreiz pēc ar visām emocijām mēģini kaut ko sarakstīt un lai pareizi kaut ko salikt pareizos vārdus, tad mūsu tā stratēģija nedaudz atšķirās, ne tā kā ārkārtīs. Ārkārtīs jau nevar arī kaut Latvijas izlasē pārstot tvitot. Zinot es varu, ārkārtīs, es varu, ja būtu 0,5, tad es pārstātu. Ja batrīt. Jautājums. Kristiāna, lasi. Jautājums kungiem. Kā jums liekas, vai virslīgas kluba pietiekami investēs sava kluba tēla izveidē? Piemēram, kādēļ nav stāstu video par spēlētājiem, jo tas viss taču nāktu par labu, lai pārdotu līgu. Nu, jāsaka, daudz ko var darīt, viss atdurās nevis pret finansēm, bet nu, tieši pret spēkiem, pret laika trūkumu vai esamību tieši pretēji. Un var arī pavēlti darīt, bet nu, vienkārši dažreiz ir tā, ka nav spēka, nu, piemēram, par sevi pašu es runāju, dažreiz nav laika, dažreiz vēl kaut ko, dažreiz ir tā, ka ir 5 zaudējumi pēc kārtas, un ko tu tur mēģinās tagad kaut ko izcelt, varbūt tiešām pagaidīt tos foršos laikus vai sezonas sākumu, kad celt to ažiotāžu un tādā veidā dabūt tos skatītājus klāt. Bet, protams, tā arī nevajadzētu būt ideālākajā gadījumā ir. Katru nedēļu jātaisa saturs un kvalitīvs, interesants. Iespējams, līdz tam mēs nonāksim, jo mūsu soctīkli klubu profilī strauji attīstās un nevar salīdzināt ar to, kas bija pirms 3 gadiem, kad tur dažiem klubiem vispār nebija cilvēku un dažreiz tur klubu treneri, īpašnieki kaut ko ielika reiz mēnesi un viss. Laikam jautājums no Jāņa. Kāpēc Spartaks, Jūrmalas Spartaks, šogad klusē sociālajos tīklos? Tas tāds, jā, labs jautājums. Mēs tiešām neklusējam. Diemžēl tā pandēmija nedaudz mums to marketingu nedaudz nogriez. Bet pārsvarā mums bija tā, ja komanda brauc ziemas treniņu nometnē, nu, tad mēs no turienes arī daudz ko pat rezultātus neliekam, jo vienreiz arī jūsu raidījumā Jurijs pateica, ka nu, no Spartaka viņi tur klusē, nekādas ziņas tur no Turcijas nav, mēs nezinām, ko no viņiem gaidiet, un tu trāpīji Jurijs tieši desmitniekā, kāpēc tas tā notiek. Bet mēs bijām atgriezušies marta sākumā, kaut kādā 7. martā komanda tikai ielidoja Rīgā, un te pēkšņi hops un tā situācija. Man jau bija viss gatavs, visas kameras, mikrofoni ieslēgti, un mēs gribējām arī nedaudz vairāk uz tām video intervijām kaut kā pagriezt to soctīklus, un te pēkšņi situācija tāda, ka nu, mēs izdomājam, ka nu, lieko reizi nevajag mums ar to video aizrauties, jo baidījāmies, lai nebūtu kaut kādas problēmas pēc tam, ka mēs tam neievarējam karantīnu. Bet nu, šobrīd, kā jūs jau redzat, nu, kaut kādas bildes no pirmā treniņa parādās, ceturtdien es ļoti ceru, ka būs mums arī video sižets, jo ceturtdien komanda beidzot atgriežas mājās, proti treniņi sāksies Lokas stadionā, kur viss jau bija gatavs kā norunāts, jo rītdien mums bija ieplānota spēle ar metu, ja nebūtu tas vīrus un tā tālāk. Un tieši šodien, kā saka, nodeva mums eksploatācijas Lokas stadionu, tā kā darbi rīt arī pilsētā. Viss notiek, jā? Viss notiek, jā, un zinot tā, ka to situāciju, ka tiešām, gan es, gan ārkārtīs, mēs esam vieni paši jāpaspēj nofilmēt video, mums nav tā kā Rīga FC vai RFS komandā, tur vairāk cilvēki, kas nodarbojās tad ar to paši, paņēmām kameru paši, paņēmām fotoaparātu paši, paņēmām portatīvo datoru paši, paņēmām savu radošo pieeju un tad taisam. Tā kā no Spartaka, jā, var gaidīt, gaidiet, cerams, ka cerams nebūt, sagaidīt. Nebūsim. Šito, nevar, šitas labs, akmeņš.
Juri, es gan darīšu tā, ka es Rihārda Ļeisena jautājumu nolasīšu, ja? Jo tā, tur ir tā doma tā pati, bet viņš ir labāk kaut kā formulēts, precīzāk, man liekas. Tūlīt, parādīšu. Kā vērtējat žurnālistu atrašanos divās pretējās pusēs? Arī kā kluba preses cilvēks, sockontu uzturētājs, jo Latvijā šo praksi piekopīt, nu, kā ir vairāk gadījumi, kad ir gan futbola žurnālists, gan arī kāda kluba preses pārstāvs vienā personā. Pagad, tu saki, ir tādi piemēri, kuru tu vēl izņemot Arkādiju pastāstināt? Nu, man pietiek ar Arkādiju, viņš ir tik... Viņš ir pa visiem. Es atbildu par visiem. Nē, man liekas, basketbolā arī agrāk kaut kādi piemēri ir bijuši, ka tur strādā profesionālajā mēdījā, kas nav saistīts. Bet es precīzi arī nepateikšu. Bet jā, tas jautājums arī, kāpēc vispār Latvijas mēdīja vida nav tik ļoti sakārtota, lai varētu tikai un vienīgi rakstīt par futbolu, vienalga objektīvu vai gandrīz objektīvu un nedarīt neko paralēli, nestrādāt bankā paralēli vai nestrādāt vēl kaut kādu pagaidu darbu. Un, tāpēc, jā, kāpēc es pieņemu šo izaicinājumu, un es arī esmu arī Latvijas Telpu futbola asociācijas preses cilvēks, jeb mēdīju cilvēks, jo man nepatīk vārds preses sekretārs. Preses sekretārs nozīmē to, ka tev jākomunicē ar presi, bet Latvijas futbols nav tik pieprasīts un tīpaši Telpu futbols, lai būtu katru dienu jākomunicē ar presi, tie gadījumi nav tik bieži, tāpēc mēdīju cilvēks ir pareiza definīcija manā izpratnē, bet jā, par to amatu apvienošanu, jā, no malas tas izklausās diezgan savādi un kādam teiktu, nepareizi un neobjektīvi, nekorekti. Starp citu, jā, futbola klubi Jelgavas spēles virslīgā es nekomentēju tieši šī iemesla dēļ, bet nu, kāpēc es nevaru komentēt metu pret Ventspili? Nav tā, ka es esmu, nezinu, ar visām četrām kājām tikai vienīgi Jelgavas fans, tāpēc, ka es esmu preses cilvēks. Es esmu tieši preses cilvēks, mediju cilvēks, nevis fans, die hard fans, kurš tur mirs un lēkās un skries laukumā pēc uzvaras kausa finālā, kā to dara citu klubu preses cilvēki dažbrīd un tur ar telefonu lēkās. Es daru to, ko man patīk. Man patīk izpausties, patīk tieši šos radošos tvītus veidot, Facebook ierakstus, un palīdzēt komentētājiem, taisot preview, un tādā veidā, kaut kādā veidā palīdzēt Latvijas futbolu kopumā, ja es varu to darīt. Nu, jūs taču abi vēl arī veidojāt kopā ar Edmundu trietā, cik saprotu, trietā futbola bumbas, pareizi? Jā, Eduards arī pieslēdzās, palīdzēja arī diezgan daudz brīžiem, un arī tas var šķist dīvaini kādam jau uz Eduardu puse, ka viņš veido video, un paralēli ir kluba darbinieks. Arkādī, skaties, futbola klubs Jelgava, sporta centrs, komentētājs, futbola bumbas, un tad vēl mums ir šitāds vēl viens, kur tu ņem enerģiju? Labi, Arkādī jau... ir cerība. Ar kādi ir cerības, ka kaut kad LV futbola mems atzims? Jā, starp citu, jā. Es domāju, daudz nezinu. Es to neslēpju, ja man pajautā, tad es pasaku, ka tas esmu es. Bija brīdis, kad es gribēju to slēpt, jo bija brīdis, kad es to sāku, vispār varu pastāstīt visu vēsturi, kad es sāku, tad tur bija arī asāki ieraksti, nu tādi uzbraucoši, piemēram, Anastasijas Mordatenko un Lazarielis, kad dzēra šņabi un lamājās par Polu Ašvotu, tur bija pāris iznīcinoši drīzāk ieraksti, ar kuriem es varbūt nelepojos. Un man ir prieks, ka abi šie futbolisti ir rehabilitējušies un viņu karjeras nav beigušās pēc tās situācijas. Tagad tas tāds vairāk ar humoru, ar pozitīvu humoru konts, un man patīk, tas skaidrs, ka tur ir vajadzīgi iemesli, lai kaut kādu ierakstu izveidot. Ja ir Latvijas nacionāls izlases spēle, tad ir tā saucamā dzēršanas spēle, ja ir kongress, tad arī kaut kas, un ja ir liels notikums, piemēram, Starkos atgriežas Liepājā, tad arī. Nu, principā, Latvijas futbola mems joprojām man ir, lapa nav izdzēsta, un varat aplūkot iepriekšējos ierakstus, un tiklīdz kaut kas karsts notiks, par ko varēs pajokot, tad droši vien nākamais ieraksts arī parādīsies. Man sagāja viss kopā, tu esi futbola mems, Eduards ir futbola miskaste. Paldies, Jurī! joks. Klausies. Klausies.
Eduard, tev jautājums. Arkādijs pieskārās tai tēmai. Vai tad tu uzskati, ka oficiālais sociālo tīklu konts var pārstāt tvītot pēc 03.04? Nu, es saprotu, visi ir emocionāli, bet principā tas taču tas ir darba sastāvdaļa. Man ir grūti. Es visu laiku analizēju to, kas notiek, pieņems, un visu laiku sekoju līdzi statistikai, bet jāsaprot, ka tu esi cilvēks. Dažreiz, kā vat Arkādijs pieminēja, skriet laukumā pēc uzvaras, nu, es domāju, ja mana komanda arī kaut kur ļoti labi nospēlēt Eiro kausos vai kaut kādu kausu spēlē, jā, izšķirošajā spēlē, tas arī skriet. Bet soctīklos, es esmu pieredzis jau tā, ka, nu, ja ir kaut kāds, nu, tur zāģis, jā, nu, tad ir jāizdara savus darbs līdz galam. Protams, tad varētu būt sekas, protams, ka vadība varētu būt neapmierināta, kura teiks arī prasīs, lai tu pārstāji to darīt. Bet pa lielam, nē, es uzskatu, ka tas nebija pareizi, bet, nu, tas ir tikai mans privātais viedoklis, ne jau kā kaut kāds, negribu ilgties par kaut kādu speciālistu tiešām. Tev, Eduard, uzreiz vēl viens jautājums, to arī man bija. Spartakam bija daudz pārmetumi par ierakstiem krievu valodā, tad šķiet šo praksi pārtrauc. Tagad pārgāja uz angļu un tad pārgāja arī uz angļu un krievu valodu. Kāpēc, laikam, jautājums vēl bija jābūt beigās? Sāksim ar to, ka krievu valodā mēs sākam tvitot, kā jau teicu, kad es pieslēdzos darbam ar Spartaku, mēs sākam analizēt to visu statistiku, un Spartakā spēlē ļoti daudz krievu futbolisti, tas pats Denis Davidovs, kuru devēja par krievu Messi un tā tālāk, Jurī, tu toreiz arī spēlēji klubā, un tu zini. Tāpēc tā statistika, tas bija vairāk balstīta uz Krieviju, uz Ukrainu, nu, tiem futbolistiem, jo, nu, nu, tā saucamā atsauca, tas feedbacks gāja no turienes, tāpēc mēs sākām arī izmantot to krievu valodu, lai par mums saprot, jā, lai par mums zina, ka klubu, kur principā varētu tur spēlētājs vai talantus, jā, nu, zinām, ka mūsu prezidents, viņš ļoti populārs cilvēks arī krievu futbolā, krievu mēdījos, un tāpēc tā novirza notika tīri tāpēc krievu valodā, ne jau tāpēc, ka mēs pēkšņi izdomājam krieviski tvitot kaut kādu nezināmu iemeslu dēļ. Kad mēs sapratām, ka, nu, labi, tā neies, kad mēs pārgājam uz citu tā sauktu struktūru, un kad mums sāka braukt vairāk tie afrikāņi un no Dienvidamerikas, nu, vispār no citas pasaules, ne jau tikai no krievu, no Krievijas un mūsu kaimiņu valstīm. Tad, nu, tā statistika uzlaca tik augstu, ka, nu, principā man 80% feedbacks gāja no Afrikas. Ja man gan drīz vai tur 9000 Facebookā sekotāji, tad tur kaut kādas 7000 aktīvi būs no Afrikas. Nu, ko man darīt krievu valodā tvītot? Jā, nu, tad mēs sākam tvītot angļu valodā. Bija grūti arī paralēli darīt to latviešu valodā. Tad es paskatījos, ka mums bija otrajā līgā tāds projekts Riga United, kur principā bija kā starptautiskais projekts. Un mēs arī izdomājam, nu, pusdienās jau ir visos soctīklos ir poga pārtulkot. Jā, un to angļu valodu, tikai pārgājām uz to angļu valodu, Twitterī tur ir ļoti viegli, tur jau simbolu skaits ir ierobežots, tur jau diviem, trim teikumiem un kaut kādu bildīt. Vairāk balstamies mēs uz tiem posteriem, kā jau teicu, uzzīmēt kaut kādu labu posterīti, jā, kur būs rakstīts, tur pieņemsim sveiciens dzimšanas dienā vai aicinājums uz spēli, vai tas būtu konkurs vai kaut kas tam līdzīgs. Un tas feedbacks, kad mēs pārgājām uz angļu valodu, viņš bija ļoti interesants. Piemēram, mēs taisījām vienu video interviju ar mūsu spēlētāju Ričardu Eninu, kurš tagad Viļņas Žalgirī spēlē. Un tur bija konkurs, cilvēku uzdeva jautājumus, un tad viņš atbildēja uz tiem jautājumiem, un viņam vajadzēja izvēlēties to interesantāko jautājumu, un tur varēja vinēt kraklu. Un viņš izvēlējās jautājumu, un Džeks izrādās bija no Amerikas Savienotajām valstīm. Tad man vajadzēja sūtīt viņam to kraklu. Un man bija pārteiks, es domāju, nu, jā, parasti mums ir tā, ka mums cilvēks uzvarētājs ir kaut kāds, nezinu, puisis no blakus mājas, kad var atnākt uz ofisu,
pēc 5 minūtēm, bet es biju šokēts, es biju pārsteigts, un es sapratu, ka tā schēma tomēr strādā kaut kā. Tas būtu vairāk startautīt. Par sūtīšanu šie divi kungi arī mums sagādāja šodien pārsteigumus, tā kā vēl ir laiks atbalstīt pa pāris kausiem un kļūt pa patroniem. Jā, Kristiāni, lūdzu, runā. Tipiskais jautājums sociālo tīklu pārvaldniekiem. Nu, man pašam ir, es to esmu darījis arī, man ir pieredze, līdz ar to zinu, kā tas ir. Nu, ir taču gadījies sajaukt kontus, ka tu nepārslēdzi to privātā uz kluba profilu, jeb otrādāk tā kā. Es šodien aizdomājos, ka īstenībā vieglāk ir sajaukt nevis kontus, bet Mirkaļbirgas, jeb hashtagus. Nu, jo man ir divi tie konti, kurus es regulāri apkopoju Telpu futbols un futbola klubs Jelgava, un līdz ar to dažreiz tur sanāk ierakstīt pie Jelgavas tvītu Telpu futbols vieno, un tad es labi, ka es paspēju izdēst, to citādāk nevajag, var sanākt beigās. Jā, bet pareizi, Twitterī ir ļoti grūti, man arī dažreiz ir tā, ka nu, kaut kāds ietvitojies arī tur, vai nu, kaut kāds tur hashtags, vai nu, tu tiešām no savu kontu, nu, tad Twitterī tieši ir tā, ka nu, vienkārši vajag cēst ārā visu tvitu un pa jaunam ekstīt. Vispārēj... Jautājums abiem. Kristiāni, lasi. Ko darīt, lai Latvijas futbolists kļūst pieprasījis presē, neskatot sportiskos sasniegumus? Lai vienkāršais žurnālists izdomā, man vajag viedokli, kāds ir pankūks, kāpēc gan man nepiezvanīt, nezinu, tam pašam Spartakošam, jā? Jābūt pretīnākošam, tā kā Jurijs savulaik neatteica nevienu interviju, un katrā intervijā pateica kaut ko vairāk par standartfrāzi, un krietni vairāk par standartfrāzi, tad par tādu spēlētāju kļuva, es teikšu, Artūrs Karašausks, kurš var pat netika Latvijas izlasē, bet viņš bija diezgan pieprasīts intervijās, gan pēcspēles, gan intervijās ar sporta centru. Un tagad es pat nezinu, kurš tagad vairāk treneri ir pieprasīti. Treneri ir harizmātiski kolorīti, gan galvenie, gan asistenti, kā Kristaps Blanks. Un, ir vienkārši jāsāk runāt interesanti un radoši, un tad atnāks. Bet, nu, protams, pirmais ir sasniegumi un tikai sasniegumi. Ja būs sasniegumi, tad būs arī intervijas. Ja būs spēlēšana ārzemēs, interesanti pieredze, tad mēs redzam piemērus, ka Roberts Uldričs, Vitalijs Maksamenko pat tagad karantīnas laikā kaut kādos medijos parādās intervijās. Nu, ļoti labs piemērs šajā gadījumā ir Edgars Gaurečs, Rīkas. Kad aizbrauc uz ārzemēm, viņš tikšu kļuva ļoti populārs. Ja pašā Krievijā ārzemēs ļoti liels feedbacks, zinot Edgaru, viņam ir ļoti milzīgs feedbacks. Viņš spēlē Itālijā, Šveicē, Krievijā. Un tur stilīgs cilvēks, viņš ar visu mūžu bija stilīgs, bet nu, tiklīdz viņam tie sasniegumi sportiskie. Ir tīpaši Rēzeknē. Labi, Rēzeknē viņš visu laiku nu bija numur viens, bet... Nē, stilīgs bija Rēzeknes laikos. Viņš. Tas ir atkarīgs arī no personības. Ja cilvēks, pieņemsim, man visu nepatīk futbolistos tas, ka tu sniedz interviju, kad futbolists saka, pastāst kaut ko pa spēli, viņš saka, nu bija spēle, uzvarējām 1-0, jā, trāpījām pa štangu. Nu, mēs to visu redzējām, mēs visi skatījām. Jā, kreatīviem cilvēkiem varbūt tās mums kaut kur ir arī pašiem bišķiņ jāpamāca tos cilvēkus. Vai arī žurnālistiem arī kaut kādus vairāk laikam paplašināt to jautājumu klāstu vajag. Bet nu, tas viss atkal mums cilvēku resursi un laika ziņā. Mums ir flash intervija, kur tikai nu, 3-5 minūtes, 10 maksimums. Kur tad tu tani varēsi ietaupīt? Jurī, visi tavās rokās. Tu mums tagad atbildi YouTube. Jā, piebildot par Gaureču, proti futbolistam ir jābūt arī nedaudz vairāk nekā futbolistam. Viņam jābūt vēl kaut kādai pievienotai vērtībai. Varbūt kāds no esošiem futbolistiem sāks paralēlu logot, un tad arī viņam parādīsies populāra vērtība, arī ieteikums. Jānis Celmiņš jautā, cik liels ir Virslīgas klubu marketinga budžets mēnesī, konkrēti Jūrmalā un Jelgavā? Jelgavā var teikt, ka marketinga budžets... Atbilst ar to, ko atnes skatītāji, kuri nāk uz tribīnēm, ir līdzīgs ar to, kas ir dabūdams no futbolspēlēm. Un tad varat rēķināt, ja biļetu uz spēli maksā 2-3 eiro, uz spēli nāk 500 cilvēki, tad, protams, daudz no tiem nāk ar akreditācijām, ar ielūgumiem un kā treneri, un tad cik beigās paliek pāri, nu,
nav daudz, tie nav tūkstoši, tas ir krietni mazāk, bet arī ar esošiem resursiem var mēģināt kaut ko izvilkt. Bet, protams, tie Jelgavas gadījums nav Rīgas klubu gadījums, kurš ir krietni, krietni augstāks un kur ir iespēja darīt daudz ko un pat krietni vairāk nekā. Ar kādīs ciparus, nezinu, Eduard, cik kā cipars ir Spartaka mēnesī? Es varu pateikt godīgu ciparu, tad marketingi budžets Jūrmalas Spartakā bez eiro kausiem ir vienāds un nulli. Viss pārējais, ko jūs redzat, visi konkursi, tas visi sadarbības partneru dāvanas, kā saka, jo naudu piesaistīt tiešām ir grūti, bet kaut kādas dāvanas vai kaut kādas dāvanu kartes vai balvas pieņemsim. Mēs maksimāli mēģinām draudzēties ar visiem, lai tas marketings būtu, bet kad bija eirokausi, protams, tur bija kaut kāda nauda paredzēta, bet tik līdz klubam nav tie eirokausi, tad visi ir preses sekretāru rokās, jā, un varbūt tās marketinga budžets ir vienāds ar darba samaksu par vienu mēnesi. Nu, tas nav Ventspils variants, kad Atlants atnāca, ja, marketinga budžets, to mašīna, ok, vinnēs mašīnu, vinnēs to. Ļoti interesanti, jā, to mašīnu. Mēs izlozējam arī transporta līdzekli, protams, jā, divritmu. Un tas ir viens no tādiem lielākiem pasākumiem Jūrmalā. Pagaidām. Tev jautājums, vai radio raidījums būs šo sezonu? Būs sezona, es domāju, būs arī raidījums, bet tā raidījuma grūti, jo tas raidījums iznāks svētdienās, un svētdienās ļoti bieži man ir spēles, uz kurām es braucu, nevis ir jābrauc, bet es braucu, jo es gribu redzēt futbolu vai ziemas periodā telpu futbolu klātienē, un tāpēc tas raidījums pēdējo divu gadu laikā ir kļuvis neregulārs, bet ētera laika neviens nav atņēmis, cik es saprotu, tad jā, atgriezīsimies, nezinu kādā formātā, cik spēka pietiks, bet būs. Jānis Balodis jautā, vai ir tāda un tad pie tā jautājuma uzreiz, kā jūs vispār tikāt tajā futbola komandā, kā tas notiek? Vienkārši veiksme vai neveiksme, nezinu. Es teikšu par futbola žurnālistu. Edmunds arī to ir sacījis, manuprāt, nezinu. Man liekas, pa pāris kausiem nebija, bet kaut kur citur, ka tikai būdams futbola žurnālists Latvijā teju nav iespējams nopelnīt. Ir, jā, varbūt bijis viens vai divi piemēri savu laiku, bet šobrīd, es nezinu, tur ir ļoti jācenšās, ļoti jārukā un jālevirē, bet citādāk ir jāpieno ar kādiem citiem darbiem. Manā gadījumā tie ir saistīti vairāk ar sportu, ar futbolu, telpu futbolu, kādam varbūt nav saistīti, bet tas ir izaicinājums, ko es pieņēmu savu laiku un izbaudu to. Bet par futbola klubu Jelgava, kā es nokļuvu pavisam vienkārši 16. Gada Eirokausī, es aizbraucu pa saviem līdzekļiem nopelnītiem iepriekš uz divām spēlēm, izbraukuma spēlēm, iepazinos labāk ar cilvēkiem, iepatikās laba kompānija un brīdī, kad šim klubam nocēla iepriekš mediju cilvēku Rīga futbola klubs 17. Gada sākumā pasauca mani un nu, es sapratu, kāpēc gan ne, un tad principā jau 3 gadi ir, cik es darbojos ar dažādiem rezultātiem. Bija arī mēnesis, ko es izlaidu, kad es biju pasaules kausa fināla turnīrā, tad tur bija šis noklusa sociālai tīkli, bet tā vai citādāk vienkārši cilvēku faktors. Eduard, kā tu nokļuvi Spartakā? Viss ir ļoti vienkārši. Man arī bija tā, ka bija kaut kāds vaļusprieks tās fotografēšanā un arī kaut kāda dizaina posteru taisīšana. Un caur tiem posteriem es arī nokļūtu arī futbolā, jo sāka, tur viens otrs sāka prasīt arī kaut kādu afišu futbolu maču uzzīmēt. Un tā ar visu afišu aizgāja. Tad biļetes, tad tev klausies labs tembrs, tu vari arī būt par diktoru stadionā. Un klausies, tu forši ātri skrienu uzspēlē. Tas arī. Nu, tā arī nokļuva. Es pats kā jūrmalnieks, Jūrmalā arī nokļuva. Viņam bija viens gads, kad viņi Čempionu līgas spēli mājās.
diezgan pašoki noorganizēja, un nākamajā gadā viņi atkal bija čempioni, un viņam vajadz organizēt, un es pienācu pie kluba vadības un pateicu, ka čaļi, davai es jums palīdzēšu, vienkārši palīdzēšu, esmu gatavs jums palīdzēt, lai mums pilsētā nav kauns par to futbolu, un saprotu, ka tas ir darba spēks. Un tā arī aizgāja ar to Spartaku, ar vienkārši ar to, ka es man nebija bail pienākt un pateikt, ka čaļi, nu, ja jūs kautrējaties, davai es jums vienkārši tāpat palīdzēšu. Un, protams, paralēli man bija darbs, es biju strādājis Jūrmalā, tur arī viesnīcas darbs, un tā arī aizgāja futbolā, tur kāds sāka piedāvot kaut kāds halturkas, sāksim tur ar informātors, tiktos stadionā, tad arī sporta centrā. Nu, viskā parasti, jā. Runam, ja ar Arkādiju, un Arkādijas mani vispār ievilka tādī futbolā. Tālāk. Šis jautājums abiem arī īsumā bieži sanāk iesaistīties asās diskusijās ar komentētājiem soctīklos? Nē. Mani viņi neprovocē. Pat, man liekas, ļoti maz, kurš kaut ko asu uzraksta tieši man provocējošu, lai es iesaistītos vēl jau vairāk diskusijā. Bet klubam, piemēram, klubam, nevis tev personīgi, bet ar Jelgavu. Es lektos ar Jelgavu kaut ko, nezinu kāpēc, un kaitināt tavu to profilu. Bet arī diezgan maz šādi. Cilvēki kaut kā kautrējās, vai kā vienreiz futbola miskasti rakstīja, baidās pat piesakot futbola kontam, lai kaut ko tur nepadomātu. Tā arī futbola, jā. Nu, es neatceros kaut kādu ļoti kaitinošu, aizvainojošu tvītu vai Facebook komentāru, kas būtu pie Jelgavas. Jā, protams, pēc zaudējumiem raksta, nu jā, kā tā atkal zaudēja, kas tas par treneri, kāpēc Jelgavnieki nespēlē. Nu, tie standarti jautājumi, es nezinu, vai ir vajadzība uz šiem jautājumiem esošajā brīdī atbildēt. Nu, mums jau tā naudiem, mums jau vairāk kaut kādi tur stulbumi nāk, kā jau teicu, no ārzemēm, no ārvalstīm. Jā, mums Latvijā, es domāju, mums tādiem kaitinošiem mums ir atsevišķi portāls, jā. Es zinu, katra raksta var arī komentēt. Bet, nu vispopulārākais, kas ir, ko ir jādzēš, kaut kādas stulbumi, kad kaut kādas afrikaņi, no Afrikas Džeks raksta, ka tu pieņemsim pēc spēles, tu raksti spēles rezultātu 2-1, tu esi zaudējis, kaut gan pēc pirmā puslaika bija vadībā 1-0, un viņš raksta, ka jūs esat tādi un tādi nelieši, es tur ieliku stavku, kaut kādas tur betingu staisīju uz jums, un jūs mani pievīlāt, jūs tādi un tādi, nu, protams, tādi un nācis dzēst ārā, jo nu, tur kaut kāds vienkārši muļķības. Jā, likmi licēji, no nezinu, no kurienes seko skatās virslīgu un pie visiem kontiem, manuprāt, komentē pēc zaudējumiem, ka ir pievieluši. Vai tieši pretē, kad Jelgava kaut ko sensacionāli uzvar, tad arī uzraksta, ka ir pievieluši viņus. Arkādī, tev jautājums no Harija Aboliņa. Vai nav domāts par Jelgavas logo nomaiņu, jo tas, manuprāt, ir nedaudz novec, vai sportā tas ir pietiekami bieži? Ir bijušas domas, idejas, bet līdz kaut kam konkrētam pēdējos 2-3 gados tas nav nonācis. Bija domāts, ka varētu nomainīt logo uz kādu jubileju, vienalga vai 10 gadi kals uzvarēja, kas gan jau būtu pavēli, jo jau tūlīt tas būs pēc divām nedēļām, vai nu uz 20 gadu jubileju, tas ir 2024. Gads, un parasti arī logo kaut vai daļai izmaina tieši uz kaut kādiem zīmīgiem datumiem, bet es neizlēdzu šādu iespēju, toties es nepiekritīšu, ka logo ir novecojis, man liekas ļoti patīkams logo atspūkuļo visu, kas nepieciešams bumba, alnis un krāsas un viss, kas asociējas ar futbola klubu Jelgava un Jelgavas pilsētu. Kristiāni, ir jautājums tev? Vai turpinām? Turpinām, es domāju, turpinām, maucam tālāk. Mēs esam 43 jau. Mēs nē, es par kārtas, jautājumiem, es domāju, nedod tev runāt, varbūt. Edvard, es gribēju pajautāt tev vienu jautājumu. Tu kaut kur paņem ideju kādu, zin kā, nezinu, posterim vai kaut kā, kaut kam seko tādam, kas tev patīk soctīklos, kaut kādu, nezinu, klubi atsevišķi. Gribās, protams, tev atbildēt, ka nē, tas viss ir tikai mans kreatīvais darbs, jā, tas, bet, laikam, samēlošu, jo ļoti daudz
ekrāna šāviņa telefonā, tiklīdz tu ieraugi kaut kādu tur reklāmu kaut kur lentē Instagramā, nu tad tu uzreiz tu taisi mēģini saglabāt un domā, o, oh, nu šitais varētu būt labi, šitais efekts vai vēl kaut kas, jā, un protams, kad tu taisi, es taisu visu no nulles, es ņem, meņem nekādus ne paraugus, neizmantoju nekādas ne weblapas, vienkārši balta lapa un aiziet, bet kaut kur galvā, protams, kaut kur tur atceries vismaz, ā, tur bija tas un saliec no pieciem posteriem vienu. Mm-hmm. Jā, bet... Par idejām es domāju, ka es pats diezgan maz skatos, sekoju klubu sociālā tīkla profiliem. Vienīgais profils, kam es sekoju, ir Maskavas CSKA. Un Maskavas CSKA koncerts ārpus konkurences, ja tā nav Latvija. Bet pārējiem ne, pārējiem ļoti maz. Un es ieraugu tikai tad, kad parādās kaut kāda ziņa, ka rekur, cik forši Vācijas Bundeslīgas klubi sarakstījās savā starpā, uzspēlēja krustiņus. Un tad es kaut kā, varētu varbūt kādam citam kontam no Jelgavas konta uzrakstīt kaut kādu asprātību, un tad iespējams aizies sarakst, iespējams neaizies, un tā kaut kā. Jā, Aivara, jautājums, jā, man tur bija trīs konta atlasīti, kurus es gribētu izcelt, un kuri nav virslīgas. Twitter konts, vislabākais Twitter konts manā izpratnē ir pirmās līgas klubam, futbola klubam Auda. Nenovērtēts, man vēl sekotāji nav tik daudz, bet jāsāk ar to, ka to kontu apkalpo tiešām jomas profesionāls, cik saprotu, tas ir Jorens Gorkš, kurš ir pabeidzis sociālo zinātņu fakultāti un arī strādā sabiedriskajās attiecībās, ja nemaldos, bet nu kaut kas tuvu tam, un tur ir asprātīgi joki, asprātīgi dzimšanas dienas sveicieni, un karantīnas laikā tur tiek atgādināts, kura diena šodien ir svētdiena vai trešdiena, ļoti svarīgi, un divi Facebook konti, kurus es gribētu izcelt. Pirmais ir Rīgas futbola skolas Facebook konts, bet ne virslīgas komandas, bet tieši akadēmijas konts. Diezgan daudz informācijas grafiski pasniegts un var sekot līdzi, un tā informācija nav tāda, kas nogurdina, kas liet klasīt, kaut ko refleksēt. Vienkārši parāda, tur futbolists ir, paskaties kādu golu no jaunatnes čempionāta, paskaties, kuras filmas patīk tam vai tai spēlētājai. Un vēl viens konts, kur iesaku, ir futbola skola Jelgava U18 komanda, traks treneris Ervins Perkons, tai komandai, kurš liek pirms katras spēles sākums sastāvu ar formāciju, labākā spēlētāja balvas, kaut kādi challenge, video, foto no spēlēm, principā tik labi, ka futbola skolas Jelgava 2003. Gadā dzimušo komandu neapkalpo neviens, kā tas komandas treneris, nu tādā ziņā bet no informācijas. Jelgavā ļoti forši Instagram story un posti ir arī Kirilam Buravcevam, kurš arī smuki to visu taisa, U15, man liekas. Viņš pats to visu taisa vai kāds palīdz? Nu, viņš jau arī agrāk izcēlās, kad viņš bija Latvijas futbola federācijas darbinieks, veidojot visādas prezentācijas, bildes, skečus un tā tālāk. Tāpēc arī visu cieņu arī Kirila kontam un arī tagad viņš apkalpo arī jaunas komandas kontu. Par šo jautājums, kur palika FC Rīga Twitter sekotāji tie daudzie tūkstoši? Ko jūs domājat par to, ka mākslīgi audzē sekotājus? Es pat nezināju, tur bija mākslīgi, vai nesekoju iegodīgi. Bija kaut kāds brīdis bija, kad viņi nopirka 7 vai 8 tūkstošus sekotājus Twitterim. To uzreiz atkodi, jo tur pēc cilvēku vārdiem varēja saprast, ka tie ir vienkārši fake profili. Un tad pēc kāda laika tie tūkstoši pazuda. Tas bija arī tas stāsts. Vai ir vērts tos mākslīgi audzēt? Es nezinu, kāpēc tas ir jādara, jo ar ko tad ir jākonkurē ar kaut ko, īsti nav ar ko. Varbūt ar kaut kādiem lielajiem uzņēmumiem, kuri nav saistīti ar sportu un futbolu, bet es arī šaubos, kā tā konkurence var izpausties beigās. Es teikšu tikai par dabīgo pieaugumu, bet dažreiz var ieguldīties un kaut kāds atsevišķs pasākumus par samaksu, ko piedāvāja Facebook, nobūstot vai ja vairāk noreklamēt, lai cilvēki vairāk redz un iespējams iedvesmojas aiziet uz maču. Es pieļauju, ka mans pēdējais jautājums šovakar no manas puses būtu tāds. Jūs klubos esat vairākus gadus. Jūs paliekat, treneri mainās, arī spēlētāji mainās.
Jūs izdomājuši, piemēram, jums komunikācijai priekš tīkliem vajag interviju ar spēlētāju, nezinu, nofilmēt, kā viņš cep pankūks vai kaut ko tam līdzīgi, ja? Vai ir bijis tā, ka treneris saka, ej, tu briļēnēs, liec viņus mierā, ja? Nu, kad ir tā sadursme par to, ka tev ir tavs darbs un tavs uzdevums, ko tev vajag no spēlētājiem. Un trenerim ir cits skatījums, ka vispār, ej, tas nav vajadzīgs. Nē, nē, nē. Vai ir bijusi šāda situācija? Es varu atbildēt pirmais, ja drīkst. Arī atbildot uz to jautājumu, kāpēc Spartaks pagājušajā gadā bija pazudis no soctīkliem, mums bija itāļu treneris, Nuncio Dzevitieri, un nekādas marketinga aktivitātes un kaut kas tam līdzīgs. Man bija sarunāts ar potenciāliem partneriem, proti, ka man vajadzēja uzfilmēt vienu video stāstu, pareklamēt, pat vairākas bija. Vien tur bija tāda pizzerija, kaut kas līdzīgs bija Rīga FC, kur viņi cepa pizzas. Jā, bet mēs izdomājam veselu marketinga stratēģiju, ka trīs futbolisti izdomā savas pizzas un žurī kā izvēlēsies labāko pizzu, tieši Itālis galvenais treneris. Man aizliedza to cilvēks to darīt, aizliedza traucēt futbolistus, taisīt kaut kādus video pirms spēles dienās. Spēles dienā loģiski, un arī nu, tur dažreiz mums bija tādi sportiskie rezultāti, ka arī pēc spēles viņi bija tā bļāvis ķēptuvē, ka neviens futbolists negribēja runāt vispār ne ar ko. Jā, un tīri, tas ir tas viss, tieši tas jautājums Kristians uzdevi, tas Spartakā 100%, tas bija pagājušajā gadā. Šogad ir cits treneris, un es jums varu pateikt, šis ir ļoti atklāts cilvēks, viņš ir tikai pār, viņš pats arī pirmais man starp citu jautāja, kādas mums būs marketinga aktivitātes vai kādas intervijas, cik bieži spēlētājiem man tur personālam, vairāk viņš bija par mēdījiem, protams, tādu jautājumu uzdevis. Tā kā ceru, ka šogad nu, tomēr būs daudz jautrāk. Ar kādī? Manuprāt, pirms spēles un spēles dienā tiešām nav pat iespējas jebkura trenera dabūt kaut ko un kaut kādu papildus aktivitāti. Tomēr tās ir svētās dienas, kad futbolistiem ir jākoncentrējās spēlē. Bet citādāk no visiem treneriem, kuri ir bijuši Jelgavā, nu, nav bijis nekāda tāda gadījuma, kad būtu ierobežojumi. Tāpēc nav video ar pankūku cepšanu tikai tāpēc, ka es esmu noslinkojis neizdarījis un varbūt pietrūka laika vai spēka un tā tālāk. Bet kā ir jums jau liela pieredze klubos? Bija tādi treneri, kas aizliedz arī pašiem spēlētājiem, jo man ir bijis tāds treneris, kurš spēles dienā neļāva vispār soctīklus lietot. Tieši lietot? Par lietošanu. Es zinu, ka es vienreiz gribēju Juriju nointervēt, bet man neļāva, ja es nevarēju to izdarīt, jo treneris Jurģis Pučinskis bija aizliedzis spēlētājiem runāt starp Čempionu līgas spēlēm. Tas bija 14. vai 15. gads, kad es tikai sāku darboties žurnālisti. Manuprāt, tas bija vienīgais gadījums, kad tiešām Eirokausa laikā ar futbolistiem nevarēja parunāt, jo viņi visu laiku koncentrējās tām spēlēm. Tāds piemērs treneris Jurģis Pučinskis. Nē, man bija, ka spēles dienā soctīkli bija aizliegti. Nu, labi, tas jau attiecās uz sportistiem. Mums jau Spartakā neatceros tādus gadījumus. Šobrīd, man liekas, tas arī nereāli kaut kā izkontrolēt, man tā liekas. Bet īstenībā cita puse, ka nevis treneri ir tie, kuri dažreiz nosaka sociālo tīklu saturu virslīgas klubiem, bet ir klubu īpašnieki, un to var ļoti labi novērot pēdējos gados, ka parādās šie paziņojumi par leģionāru limitu, par tiesāšanu, ka tiesneši tur nogalina komandu. Skaidrs, ka visa šī iniciatīva nenāk no Manis, vai no Edvarda, vai no Kriša, vai no citu klubu preses cilvēkiem, jo vienkārši klubu vadītāji grib pateikt, ka kaut kas slikts notiek Latvijas futbolā, ka viņa komandas notiesā, ka leģionāriem neļauj spēlēt un tā tālāk. Un tā ir tā īpatnība, kas ir pēdējos divos, trīs gados virslīgas klubiem un to sociālā tīklu profiliem, ka parādās šie tie skaļie paziņojumi dažreiz sestdienas vakarā desmitos, kad tur klubu īpašnieki savā starpā sazvanās un izdomā, ka vajadzētu pateikt, ka Ivars Calnieris slikts tiesnesis.
Tad no diviem jautājumiem es vienu. Cik maksā ieejas biļetes uz Spartaka un Jelgava spēlēm? Un par to, ka izdariet jebko, lai viņi varētu spēlēt pie pilnām tribīnēm ar jūsu darbu, kaut vai ieju pa brīvu. Un ko jūs domājat par to pa brīvu? Es gribētu, lai jūs to pateiktu. Man Jūrmalā pa brīvu ieeja bija, tieksim, cilvēkiem, kam ir jūrmalnieki iedzīvotāja karte, tā saucamā. 3 eiro bija pieaugušiem visiem bērniem, skolēniem bija pa brīvu, pensionāriem, invalīdiem. Tas viss bija pa brīvu. Kā jau teicu, es biju vācis tās milzu kaut kādas daudzuma dāvanas, lai izlozētu pārtraukumā. Viss, kas ir jāizdara, ir jāatnāk uz spēli, jā, un jāizpilda mazā anketiņa savu vārdu un telefonu numuru un jāieliek tādī kastēlē, mēs izlozēm. Bet arī mēģināju saprast, kāpēc Jūrmalā nu, nenāk uz tām spēlēm. Bet nu, jūs varat iedomāties sestdienu. Mēs spēlējam dienas laikā, jo nekur nav apgaismojums mums virslīgā, jā, un plus 25, jā, un tev pūkstens 3 vai 2 ir jāspēlē Jūrmalā saulainajā laikā. Nu, kur tad visi tie iedzīvotāji un tie cilvēki, viņi visi pludmalē? Es saku, ja mēs būtu aizvadījuši, būtu spēlējuši pludmales futbolu, mums visi tur nāktu un skatītos. Un, protams, ja būtu kaut kāds apgaismojums stadionā un spēle, pieņemsim, sāktos 7, 8, un ticēt man tad Jūrmalā, nu, mēs varētu arī nu, tur pāri tūkstotus savākt. Jā, to, ko Robert, mēs varam mēģināt izdarīt, salikt gaismas uz visiem stadioniem, arī Jelgavā, Zemgales Olimpiskajā centrā vai Ventspilī, kurā vēl nav, tas iedos papildus garšu. Jelgavā... Ko? 2-3 eiro maksā īsbiļi. Ko jūs domājat par šito? Es uzskatu, ka pa brīvu tas nedarbojās. Ka, ja es arī uzskatu, ka nē, ka tas nav tas. Nu, pa brīvu var visu kaut ko, kāpēc futbolam ir jābūt. Pa brīvu, ja tur spēlē profesionāli, ja tur cilvēki iegulda līdzekļus. Bet, protams, nevajag arī pārspīlēt. Ja tu prasi 5 eiro par spēli, nu, tad tev jāpiedāvā kaut kādu servisu, lai nu, tos 5 eiro cilvēks justos samaksājis un dabūjis komfortu. Un komfortu skatīšanos, nestāvēt zem lietas, zem klājām debesīm. Tāpēc es uzskatu, ka pa brīvu varbūt var prasīt tikai rezerves stadionos, kur ir viena maza tribīnīte un nav nekādu ekstru. Tad tiešām, nu, tas neko neizmēr. Un bērniem. Un es arī piekrītu bērniem, skolniekiem, un man liekas, ka vajadzētu arī būt pa brīvu, bet, nu, jā. Tas ir jau galvenais moments, es arī uzskatu tīri, tāpēc man jau vislielākais feedbacks ir no bērniem. Tā, nu, mēs ejam uz beigām, bet šeit viens jautājums pastāst kaut ko vairāk, kāpēc tev prasā. Ar kaša, kad šautriņu turnīrs? Kāds sakars tev ar šautriņiem? Nu, es 3 rakstus esmu uzrakstījis par PDC pasaules čempionātu šautriņās, jo, kā zināms, šautriņas pārraida tagad TV3 sporta kanāls jau 4 gadus, un Latvijā ir iespēja skatīties šo sporta veidu, kas īsti jau var aizraut. Ja tu skaties, tev nav ko darīt, tu sāc sekot rezultātam un sāc atpazīt tos spēlētājus, tad var skatīties. Es pat nezinu, kas šobrīd notiek šautriņās, cik tur tā karantīna ietekmē kaut ko, skaidrs, ka ietekmē, jo jūnijā jābūt pasaules kausam, bet es neesmu dzirdējis, ka tas te būs. Te bija jautājums, es viņu nevaru atrast prasie, vai jūs esat jau sākuši domāt, nu, ka visdrīzāk taču virslīga būs bez skatītājiem kādu laiku. Kā jūs domājat to izmantot savā labā, kluba labā? Klubi to izmantos savā labā, jo nav noslēpums Edvardam, varbūt noslēpums skatītājiem, klausītājiem, ka nopelnīt uz mājas spēles rēķina Latvijā ar teju neiespējami. Es atceros tikai vienu gadījumu, diezgan smieklīgu. Rīga futbola klubs vienreiz nopelnīja uz mājas spēli. Kāpēc? Jo uz Latviju bija ieradušies skoti. Vienam skotam bija vecpuša ballīte, un tad viņi noīrēja divus skyboxus, jeb divas ložas. Nu, tas, nezinu, pie 1000 eiro, teiksim, izmaksāja, un tie skoti, viņi principā ļāva Rīga komandai nopelnīt uz tās spēles rēķina. Protams, var uz Eirokausiem, kad tur daudz cilvēku sanāk, bet tur ir cits prasības. Tur Edvard varēs vairāk pastāstīt, ka tur arī ļoti daudz jāiegulda krietni vairāk nekā virslīgā. Tāpēc tagad klubi mazāk tērēs uz mājas spēlēm, jo
nebūs jāliek kaut kādas tur teltis ar ēdieniem, nebūs jātaisa jāpārdot biļetes, vienkārši ātrā palīdzība apsargi un tā tālāk. Ar kādi jūs klusumā cerat, ka to naudu, kas ko ekonomēs, jums algai pieliks? Es domāju, ka nē. Es neceru, es par to nedomāju vienkārši. Bet ko es domāju, ko varētu darīt, ka varētu beidzot atsākt taisīt programmiņas digitālā formātā, nevis drukāt, bet digitālā formātā, lai Jelgavas fani, kuri prasa šīs programmiņas jau 2 gadus, tad beidzot varēs tās programmiņas izdrukāt un labāk. Nevarēs apmeklēt spēles, bet gan jau, ka tāpat brauks un aiz žoga kaut kur stāvēs, bet varēs tikt pie programmiņām. Eduard, jūs kaut ko domājat par šito, ka bez skatītājiem vai principā? No, mēs jau domājam, ka bez skatītājiem būs, un es jau pirmais, man jau 2 reizes lielāks darbs būs jāiegulda, lai mēs to visiem tiem soctīklu lietotājiem kaut kā pasniedzam to tie, kas skatās translācijā. Varbūt tās izdomāsim kaut kādas flash intervijas vai vēl pirmspēles intervijas un tā. Kaut kā. Kristian, ieslēdz mikrofonu. Jā, nevar. Nu, manekenes tribīnēs salikt, ja tur. Šis jau ir izmantots, ja kaut ko domās un kaut ko paši. Labi, kungi, jau 2 stundas, davai, moš pietiks kļāpāt. Vai nē? Un? Eduard, es ceru, ka nebūs manikens jāliek, ka nevienmēr filmēs tukšas tribīnes, to tiešais nodrošinātais jau rakstīja Twitterī, ka galvenais, ja būs tukšas tribīnes, tad rādīt tā, lai spēli varētu pēc iespējas labāk redzēt un izbaudīt, jo bieži vien mums ir tā, ka filmē tās tribīnes pustukšās, jeb gandrīz tukšas, un saule spīd pretī kamerai un neredz vispār, kas notiek laukumā. Jā, redz, ka tur ir tālumā tribīna, bet neredz to, kas notiek laukumā. Es ceram, ka virslīgi izdarīs visu, lai tās spēles pie tukšām tribīnēm būtu skatāmas un baudāmas skatītājiem pie ierīcēm vai televizora. Ceru, ka mēdījiem ļaus būt klātienē. Nu, video. Presē drukātiem nevajag. Eduard, davai, ko, kas pa dāvaniņām? Nu, dāvaniņa, tāda vasaras dāvana, protams, tā mums ir. Keponis? Keponiņš, jā, tīri Jūrmala vasarā. Pilsēta uz Viļņa. Pilsēta uz Viļņa, jā, Spartaks. Kurš no Petroniem iegūst Jūrmalas Spartaka keponu? Kāpēc tik slikti redzās? Es zinu, tāpēc. Tur jau kaut kas notiek. Kaut ko muhlī, jā. Muhlī. Keponu gribu. Es pat neredzu. Neko neredzu. Tu redzi pats, vai ne? Jānis B. Es redzu, piedodiet. Jānis B. Apsveicam Jāni B. ar Spartaks Jūrmalu cepurīti. Jurī. Jā, un... Es zinu, ko man izdarīt. Līdz vēlreiz pamēģināsim. Es vienkārši gribu keponu savēju. Tev jau tik saki, ja? Tu gribi būt Ārča Lazdiņš, tāpēc tev vajag keponu. Tā, paga, vēlreiz. Tagad, nē, vēlreiz arī neko neredz, jā? Ja jau zini, kāds labāks veids, kā izlasēt, dodēt ziņu komentāros. Labi, davai, ar kādī stāsti, ko mēs izspēlēsim ar tevi? Jāsaka ar to, ka mēs ar Eduardu martā plānojam braukt uz Latvijas izlases spēlēm, kuras atcēlās. Un vispār, jā, Eduards pieslēdzās tagad, agrāk, lai gan arī viņš ceļoja, bet vairāk kā futbola fans, tagad futbola žurnālists, ceļotājs. Es arī jau 4 gadus diezgan regulāri ceļoju, un tad viena dāvana no ceļojumiem atceroties pagājušā gada superīgo Eirokausa vasaru Kopenhāgenes šalle, ko es nopirku kluba oficiālajā veikalā Parkena stadionā 4 stundas pirms spēles ar Riga futbola klubu. Jā, tad arī brīnījās, ka arī no Latvijas kāds ir ieradies skatīties Kopenhāgenes maču pret Latvijas komandu, jo Riga fani bija īstenībā, jā, pareizi, viņi taču bija arī atsevišķā tribīnē. Tad lūk viena no šallēm Kopenhāgenes šalle. Kopenhāgena joprojām cīnās Eiropas līgā, jau gads riņķī, bet Kopenhāgena vēl ir 8. Finālā un teorētiski var pat uzvarēt. Rīgas pārdarītāja šalle tad starp patroniem izlozēja. Ārkārī, nu paldies, nu redzēsim, kam tur kam laime tāda būs? Nu, malc. Es neko tur neredzu. Renārs Krīgers šodien tikko kļuva par... Tā nebūs jāiet.
Tā nebūs jāiet, jā. Nu, ko, kungi? Lai jums... Apsveicam Jāni, bu! Paldies! Paldies, ka pievienojaties mums. Es ceru, ka dzīvē arī atnāksiet, kad jau viss šis beigsies, tad būs jautrāk. Viens uz viens. Jā, vai daudz ko vēl izrunāt, pastāstīt par amatu apvienošanu, ceļojumiem, vēl daudz ko. Sieviešu futbola tēma arī pieskarties. Arkādī, tev no Metas Krievu frakcijas vēlreiz sveiciens. Visu labu, kungi! Pareiz, Daugavpils 2015. Jā, lai atcerās, vienreiz es biju kopā ar Metas faniem izbraukumā 2015. Gada vasarā, karstākajā dienā uz spēli pret BFC Daugavpils cīņa par izdzīvošanu virslīgā. Un kopš tā gada man ir tradīcija katru gadu braukt uz Daugavpili. Nu, parasti jau komentēt, bet dažreiz arī vienkārši aizbrauc paskatīties futbolu. Edvard Arkādī, paldies jums! Paldies, paldies visiem, kuri skatījās. Ar labu nakti. Tiekamies dzīvajā vai stadionos, lūdzu. Jā, jā. Nu, ar Es Arkādī izmetu laukā. Tieši tā, hei, nothing! Un, tā. Nu ko, divas stundas esam nopļotījuši, jā. Jā, mums vēl viena pa pāris kausiem krekls arī jāizspēlē. Bet pirms tam es gribētu pateikt lielu paldies mūsu šimkara viesiem, kas jā. Mums bija. Plus arī mūsu patroniem, Lauva Salum, un to, ka, Juri, es reāli, es gribu dzīvajā tikties. Šis ir foršs formāts, ka mēs tiekamies, nu šeit, bet tomēr tas pie īsta galda, bez diviem metriem pie īsta galda, ka mēs sēžam un... Nu, davai, nu nevajag, ir tā sūdīgi, tu vēl te sāc. Jā. Tā, mums pēdējā dāvaniņa no mūsu producenta pa pāris kausiem krekls slikti redzās, jā? Nu, piedodiet, piedodiet, nu, piedodiet. Jurijs tiešām nemēģina krāpties, viņam vienkārši tā sāc. Jā, man tā, tagad ir labāk? Nē, pilnīgs, vispār pilnīgā miglas bildi man vismaz. Tā, tā vai tad es izslēgšu, vēlreiz ieslēgšu, pamēģināšu. Tā. Ko tu vari secināt no mūsu mēdījiem klubu soctīklos? It kā nosacītas tāda darba apvienošanas kārtībā, tur tas nav speciāls cilvēks, bet čaļi ir entuziasti. Čaļi ir entuziasti, viņiem patīk šī spēle, viņiem patīk tieši Latvijas futbols, un viņi cenšas un dara visu. Kā saka, šajā bezbudžetā, vismaz šie divi, ja, šajā bezbudžetā dara, un paldies viņiem par to, un es domāju, ielikt naudiņu iekšā būtu vēl labāks rezultāts. Jā, un tiešām Aivars Baranovs prasīja, lai es pasaku, ka viņam topā ir Jelgavas Twitters, tāpēc lūdzu piesakojiet Jelgavai, piesakojiet YouTube'ā par futbolu kanālam. Patronos kļūst atbalstītājiem, redzat, cik mums te dāvanas. Un tad pēdējais krekls. Krekls? Aiziet, mūsu par pāris kausiem krekli. Krekle. Pārkādīs gandrīz. Dauga vietas. Dāvis. Dāvis M. Dauga vietas. M, jā. M. Nu, lai bārda dāvim aug labi, jo Mēs te dāvi, es dāvis un, šas te, kā to džeku sauc, gaigalietis, ja? Jā, niks. Es te nepazīstu, tas šals kaut kāds, nu, kas tu teļu kā šancē, ja? Un mēs auzējam bomžu bārdas šo visu laiku, kopš ārkārtas stāvkļas sākuma mēs nesam skūšies. Tā kā, kungi bārdēvēs bomzi challenge, yes! Meta, skaties, Meta nepatīk krāpšana. Krāpšana. Nu, tu jau runā kā Meta. Es? Nē. Ar rekord tur ir čatiņā patreon.com par futbolu meta. Davai sametaties. Es zinu, ka jūs varat to izdarīt. Paldies, labi. Davai, paldies priekā un ar labu nakti. Līdz nākošai otrdienai. Jā, tiekamies. Čau!